Tad vakar, cienītās dāmas, godātie kungi, nu šodien runāsim par akmens laikmetu. Nu, tā sakot, tēma jums priekšā uz ekrāna. Nu, tā tad akmens laikmets, tas ir senākais Latvijas aizvēstures posms, kas ilgst apmēram no 10500. Gada līdz 1800. Gadam pirms Kristus dzimšanas, kad sākās Brauna laikmets. Nu, šis apmēram nu, 8700 gadu ilgais laikmets ir pats garākais no visiem aizvēstures laikmetiem. Un šī laikmeta izzināšana sākās 19. Gadsimtenī, turpinājās 20. Gadsimtenī un turpinās arī šodien. Nu, pirms pievēršamies jaunākajām, teiksim, mūsdienu atziņām par akmens laikmetu Latvijas teritorijā, nu vai plašākā nozīmē, teiksim, visa Austrum Baltijas teritorijā, jo akmens laikmetā nevar norobežoties pēc mūsdienu administratīvām teritorijām, tad ir raksturīgi plašāk areāli kultūrām un attīstībai. Īsi es pakavēšos pie akmens laikmeta izpētes vēstures. Austrum Baltijā un mēģināšu tā uzsvērt, iezīmēt tos galvenos pagriezienu punktus šajā pētniecībā. Nu tātad akmens laikmeta pētniecība Austrum Baltijā, nu konkrēti Latvijas un Igaunijas teritorijā, tas bija Krievijas gubernis tolaik. Šī pētniecība ir saistāma ar Konstantīna Grēvinka vārdu, kad viņš 1865. Gadā publicēja savu pirmo apkopojošo darbu par akmens laikmetu Latvijā un Igaunijā. Nu tiesa, gan atsevišķi jau akmens laikmetam piederīgi priekšmeti sevišķi akmens sirvi nonāca muzeja kolekcijās vēl agrāk, pirms 865. Gada, taču tos ar akmens laikmetu, nu kā īpaši tādu aizvēstures periodu, nesaistīja. Nu, Konstantīns Grēvinks, dažos vārdos, kas viņš bija? Nu, tātad dzimis Vilandē, mācījies Cēsīs, Bērzenes ģimnāzijā, pēc tam studējis Tērbatas universitātē, pēc tam savu karjeru turpināja Pēterburgas Zinātņu akadēmijas mineraloģijas kolekcijas pārzināšanā, bija šīs kolekcijas pārzinas tātad, un kopš 1854. Gada Grēvings bija mineraloģijas profesors Tērbatas universitātē. Nu, tātad augsti izglītots, akadēmiski izglītots cilvēks. Un tad, kad viņš darbojās Tērbatas universitātē, tieši tad viņš arī pievērsās Baltijas ģeoloģijai, tur publicēja vairākus darbus, sastādīja pirmās ģeoloģiskās kartes aplūkojamajā teritorijā ar plašiem aprakstiem. Nu, tā kā viņš bija ģeologs, tad viņš, protams, bija visciešākā saskarē ar zemi. Un, protams, viņam nepalika nepamanīti arī arheoloģiskie objekti, arheoloģiskie pieminekļi. Nu, un tie piesaistīja viņa interesi, it īpaši viņa mūža otrajā pusē. Un it īpaši viņa interesēja senākie, tātad akmens laikmeta pieminekļi. Un mūža otrajā pusē faktiski arheoloģija kļūpa pa viņa galveno, pa Grēvinga galveno nodarbošanos. Un tā, tad 1865. Gadā viņš publicēja savu pirmo darbu arheoloģijā pār akmens laikmetu Austrum Baltijā. Nu, tur viņš aprakstīja tolaik zināmos akmens laikmetu atradumus, salīdzināja šos atradumus ar līdzīgiem atradumiem apkārtējās zemēs. Nu, jāatzīmē te gan tas, ka tanī laikā Latvijas teritorijā vēl nebija zināms neviens akmens laikmeta arheoloģiskais piemineklis. Nu, bez tam šajā darbā Grēvings akmens laikmeta beigas datēja ar mūsu ēras 6. Gadsimteni. Un par dzels laikmetu sākumu Baltijā viņš norādīja tikai 13. Gadsimteni, kad parādījās vācieši krustneši, kristieši.
Nu, vēlāk gan tiesa 1874. gadā viņš, tātad akmens laikmeta beigu posmu, norādīja mūsu ēras pirmajā gadsimtā. Nu, tātad dažus gadsimtus, tā sakot, atmeta nost. Nu, jāsaka tā, ka šāds maldīgs secinājums izrietēja no Grēvinga uzskatiem par aizvēsturi kopumā. Nu, pēc viņa domām, un ne tikai pēc viņa domām tajā laikā, vieta iedzīvotāji bija atpalikuši savā attīstībā un dzīvoja primitīvu akmens laikmetu mednieku dzīvi gandrīz līdz vāciešu atnākšanai. Nu, Grēvinga ietekmē arheoloģija pievērsās arī vairāki muižnieki, amatieri. Un tā Kārls Zīvers pie Burtnieku ezera atklāja zvejnieku apmetni, par to mēs vēl runāšu turpmāk, bet Salacas kreisajā krastā Riņu kalna apmetni. Un šajā Riņu kalna apmetnē viņš veica arī arheoloģiskus izrakumus 1875. Gadā kopā, pēc tam vēl ar Berlīnas profesoru Rudolf Virchow 1877. Gadā. Nu, apmetni vēlāk pētīja tur vēl Zommers un visbeidzot Eduards Šturms 1943. Gadā. Un šis objekts Riņu kalns ilgu laiku, nu, līdz pat 1911. Gadam, kad notika izrakuma Līčegala apmetnē, Riņu kalns palika vienīgā pētītā akmens laikmeta apmetne Latvijas teritorijā. Un izrakumu materiāls no Riņu kalna savos darbos izmantoja arī Grēvings. Nu, Riņu kalna apmetne tagad ir apmēram 2 metri augsts paugurs, nu, taču akmens laikmetā upes krastā tur bija ieplaka, kur, nu, apmetās cilvēki. Nu, šie apmetnes iedzīvotāji pārtika no gliemežiem, arī no medībām, un laika gaitā no šo ēdienu, nu, šo pārtikas produktu, ja tā var teikt, paliekām, izveidojās biezs kultūras lēns, kas aizpildīja visu šo ieplaku, un tur beigās izveidojās pat paugurs. Nu, te ir interesanta tāda lieta, ka šajā Riņu kalna apmetnē ir atklāts tāds kultūras lēns, kāds nekur citur Latvijā nav zināms. Proti, šis kultūras lēns sastāvēja no lielā mērā tieši no gliemežvākiem. No gliemežvākiem, nu, kuras ezerā tur varēja savākt, upē varēja savākt. Un šis kultūras lēns, šī apmetne tādā ziņā atgādina šos mezolītiskos kiekenmedingus Dānijā. Nu, kiekenmeding, tas ir dāniski. Nu, tas tūkojumā nozīmē virtuves atkritumu kaudzes. Nu, bez tam Riņu kalnā ieguva arī bagātu senlietu materiālu, kaula, raga, harpūnas, šķēpu galus, makšķerāķus, duņķus, dažādus smaiļus, arī kramarīkus un, protams, maltrauku klauskas. Nu, jāsaka, plašāko tādu Latvijas arheoloģijas apkopojumu, tai skaitā arī par akmens laikmetu, 1913. Gadā sniedza, nu, labs Baltijas arheoloģijas pazinējs Kēnigsbergas universitātes profesors Maks Eberts. Un kopumā par akmens laikmeta pētniecību līdz Pirmam pasaules karam varam secināt, pirmkārt, akmens laikmetu raksturo sauru patradumi, un tie galvenokārt akmens cirvi, un vēl 3 apmetnes, tātad Riņu kalns, zvejnieki un Līčegals. Un tikai Riņu kalnā bija notikuši tādi plašāki izrakumi. Otrakārt, neraugoties uz visai trūcīgiem materiāliem, tomēr tiek precizēts akmens laikmeta chronoloģijas, tā sakot, šis chronoloģija tiek precizēta, respektīvi akmens laikmeta beigas tiek attiecināts apmēram uz 18. Gadsimteni pirms Kristus dzimšanas. Un tiek tāpat atzīts, ka Latvijā visi akmens laikmeta atradumi pieskaitāmi tā jaunākajam posmam, proti neolītam, jaunākajam akmens laikmetam. Vidējais akmens laikmets, jeb mezolīts, vēl netiek izdalīts. Nu, tā kā nav zinām abedījumi, tad visa neolīta kultūra tiek raksturota kā
dzīvesvietu kultūru, Vonplatz kultūru. Nu, nākamais pētniecības posms, tas ir 20. Gadsimta 20. un 30. Gadi, un šis posms saistās ar latviešu arheologu Eduarda Šturma vārdu. Un viņš bija tas, kas ievirzīja laikmet izpēti savam laikam, nu tā sakot, nu tā teikt, modernā gultnē. 20. Gadu publikācijā Šturms Latvijā jau izdala divus posms – vidējo akmens laikmetu mezolītu un vēlo akmens laikmetu neolītu. Nu, abedījumi, kurus droši varētu attiecināt uz akmens laikmetu, arī tajā laikā vēl 20-30 gados nav zināmi. Nu, runāt par mezolītu Latvijā Šturmam ļāva tas fakts, ka šajā laikā Igaunijā Kundā iegūti atradumi jau pareizi tika pieskaitīti mezolītam. Mezolīta atradumi bija zinām arī Lietuvā un Austrumprūsijā, nu tātad uz dienvidiem no Latvijas teritorijas, un tāpēc Šturms izteica paredzējumu, ka arī Latvijā mezolīta pēdas tiks uzietas. Nu, plašāks iespējas mezolīta kultūras raksturojumā pavērās tad, kad muzejā, nu, Latvijas to laik saucās Valsts vēsturiskais muzejs, tagad tas ir Latvijas Nacionālais vēstures muzejs, kad tur nonāca apmēram 3,5 tūkstoši Lubāna ezerā, galvenokārt Lubāna ezerā un arī Dvietas upē, atrastie mezolītam un neolītam raksturīgie savrupu atradumi. Nu, lai gan visi jaunīgūtie kauli un ragu priekšmeti bija, tā teikt, savru patradumu, tātad bez plašāka arheoloģiskā konteksta, un bez tam arī neviena mezolīta dzīvesvieta tai laikā vēl nebija zināma, Šturms prognozēja, ka šādas mezolīta apmetnes noteikti tiks atklāts, un ka šajā ziņā perspektīvas ir Lubāna ezera apkārtne un arī Dvietas apkārtne. Un pēc vairākiem gadsimtiem tas arī lieliski apstiprinājās. Nu, attiecībā uz neolītu Šturms Latvijas teritorijā definēja divas kultūras, tātad ķemes bedrīšu keramikas kultūru un auklas keramikas un laivas cirvi kultūru. Nu, skaidrāk kļuva arī neolīta hronoloģija, un neolīta Šturms datēja ar laiku no 3000. Gada pirms Kristus līdz 1500. Gadam pirms Kristus, kad jau sākās bronzas laikmets. 1930. Gados Šturms veica arī izrakumus vairākās apmetnēs, un jāsaka tā, ka sevišķi nozīmīgi bija izrakumi Sārnatē, tātad Rietumu Latvijā, netālu no Baltijas jūras, 38. Līdz 40. Gadam, un šeit pirmo reizi atrada senos koka priekšmetus līdz tam, tādi, nu, nebija nākuši gaismā, tā sakot, nu, pat cik Sārnat ir purva apmetnē un mitrā vidē saglabājas arī organiskās vielas, tā skaitā koks, koka mizas, tad šeit pirmo reizi tādas nāca klējā. Un šeit pirmo reizi Sārnatē atrada arī tādu interesantu keramiku, nu, līdzīgi keramika bija jau nedaudz dažas gadus agrāk atrastas arī Purciema apmetnēs, un tas pie, apmetnēs pie Rīgas jūras līča, tātad Purciema tūmā. Nu, tagad mēs zinām, ka tā bija no ķemes bedrīšu keramikas atšķirīga citādas izcelsmes keramika, kas tagad ir pazīstama kā vidējā neolīta sānats tipa keramika, un kuras izcelsme tiek saistīta ar agrā neolīta Narvas kultūru. Nu, tolaik, 30. Gados, agrā neolīta keramika vēl nebija pazīstama. Zinām, bija tikai tātad ķemes keramika, ķemes bedrīšu keramika un tai chronoloģiski sekojošā auklas keramika, jeb auklas keramika un keramikas un laivas cirvju kultūra. Un tajā laikā nepastāvēja arī vēl dalījums agrajā, vidējā un vēlējā neolītā. Un tāpēc Šturms domāja, ka Purciemā un Sārnatē atrasto keramiku var uzskatīt par šīs tipiskās ķemes bedrīšu keramikas vēlāku attīstības stadiju. Un no šejienes arī bija Sārnatēs apmetnes datējums. Proti, ka tā attiecas uz
bronzas laikmeta pirmo pusi, nu tātad pēc neolīta periodu. Un jāsaka, šāds sārnetes apmetnes datējums saglabājās arī vēl 1940. Un 50. Gados. Nu, nākamais pavērsums Latvijas akmens laikmeta izpētē saistāms ar 1950. Gadu otro pusi un 60. Gadu sākumu. Šajā laikā arheoloģijā sāk ienākt jaunu paudze. Akmens laikmeta pētniecībai pievērsās Francis Zagorskis, Ilze Loze. Tomēr pats nozīmīgākais notikums bija agrā neolīta atklāšana. Nu, jāsaka, jau 1950. Gados Igaunijā igauņu arheologs Lembits Jānits neolīta apmetnēs pie Narves, pie Narves pilsētas, tātad pie Narves upes, atklāja tādu līdz tam nezināmu, nepazīstamu keramiku, kuru viņš definēja kā pašu senāko keramiku Austrum Baltijā. Tātad šajās apmetnēs, nu vienā no tām apmetnēm bija tā, ka kultūrslānī apakšējā daļā ir šī neparastā, jaunā, agrāk neredzētā keramika, virs tās slānis ar ķēmis bedrīšu keramiku, tātad kas ir vēlāk, un no tās Janics izdarīja secinājumu, ka šī pie Narvas pilsētas atrastās apmetnēs keramika ir pati senākā. Nu, vēlāk šis kultūras komplekss ieguva Narvas kultūras nosaukumu, arheoloģiskās kultūras nosaukumu. 60. Gadu sākumā līdzīgu keramiku Frants Zagorskis atklāja arī Latvijā pie Lubāna ezera Osas apmetnē, nu konkrēti tas bija 1964. Gads. Nu tātad šeit pirmo reizi Latvijā varēja izsekot neolīta keramikas stratigrāfijai, tātad atkal apakšējā slānī bija šī neparastā keramika, kas ieguva nu, līdzīgi Narvas tipu keramikai, kas ieguva Osas tipu keramikas nosaukumu, bet virs šī slāņa bija drusku jaunāks, nu tātad slānis ar ķēmis bedrīšu, jau labi pazīstamo ķēmis bedrīšu keramiku. Radioaktīva oglekļa analīzes parādīja, ka šī Osas tipa keramika attiecas uz laiku no apmēram 5500 līdz 5400 gadam pirms Kristus dzimšanas, un tāpat kā Narva atrastā keramika ir senākā keramika Baltijā. No šādu Osas tipa keramiku līdzīgos stratigrāfiskos apstākļos 70. Gados atrada arī Ilze Loze Zvidzes apmetnē. Nu, attēlā tur ir ar tādu melnu, nu, tas ir no gaisa fotografēts, ar melnu līniju apvelt apmēram šī Zvidzes apmetnes atrašanās vieta, nu, tātad purvainā vidē, nu, tā kā jau tas ir akmens laikmeta apmetnes, atrodas pie ezeriem, pie ezeros ietekušām upītēm, un šodien, ja tur nokļūst, nu, tad tur pavērās tāds līdzena ainava, purvaina dažkārt diezgan, un tā. Nu, arī tur šajā Zvidzes apmetnē vecākais datējums norādījis apmēram 5400. Gadu pirms Kristus, un līdz ar to Latvijā tika iezīmēts agrējais neolīts, kas tātad sākās 6. Gadu tūkstoša vidū pirms Kristus, un tam tātad bija raksturīga šī Osas tipa keramika. Nu, kā jūs redzējat iepriekšējā attēlā, tātad tādi smaildibena bodi un arī tādas bļodiņas, tā arī tādas bļodiņas. Nu, svarīgi arī tas, ko te gribu atzīmēt, ka chronoloģijas noskaidrošanai sākot ar 1960. Gadiem, arvien plašāk sāk izmantot šo radioaktīvā oglekļa datēšanas metodi. Nu, pirmā šāda laboratorija Padomu Savienībā tika izveidota Ļeņingradā, nu tagad Pēterburgā tātad, 1957. Gadā. Nu, 59. Gadā tāda laboratorija tika izveidota arī Tartu, un padomu laikā abas šīs laboratorijas bija tās, kur veica, nu, teiksim, šo datēšanu arī nu, par Latvijas arheoloģiskajiem materiāliem.
Nu, jāsaka, šīs analīzes absolūtās hronoloģijas noskaidrošanā radīja arī vienu otru tādu dramatisku pārsteigumu. Es jau agrāk pieminēju, ka, piemēram, Sārnats apmetni gan Šturms, gan viņa skolniece un sekotāja Lucija Vankina attiecināja uz Braunas laikmetu pirmo pusi. Nu, tad uz laiku no apmēram 1500 līdz 1100 gadam pirms Kristus. Turpretim radioaktīvā oglekļa datējumu norādīja uz laiku pirms, tas ir ne pirms, bet uz laiku ap 3700 līdz 3500 gadu pirms Kristus dzimšanas. Nu, tātad uz vairāk nekā 2000 gadu senāku pagātni. Nu, tātad pēc agrā neolīta un arī viss agrā neolīta kultūras atklāšanas kopš 70. Gadiem neolītu dala tagad trīs posmos. Agrais neolīts, tātad tas ir saistīts ar šo Narvas kultūru, tātad no 5400. Līdz 4100. Gadam. Vidējais neolīts, un tas saistās ar Ķemmes bedrīšu keramikas kultūru, tātad laiks no 4100. Līdz 2900. Gadam. Un visu beidzot, vēlais neolīts ar Aukls keramikas kultūru no 2900. Līdz apmēram 1800. Gadam pirms Kristus dzimšanas. 1960. Gadi iezīmējās vēl ar vienu svarīgu atklājumu. 1964. Gadā Grants paugurā pie Burtnieka ezera Ziemeļkrastā, nu tur, kur Rūjas upīt ietek ezerā, tika atklāts plašs akmens laikmeta kapulauks. Izrakumus tur veica Francis Zagorskis, līdz pat 1971. Gadam. Nu, tātad vairākas sezonas. Nu, tātad 1964. Gads ir tāds svarīgs gads akmens laikmeta pētniecībā, jo tad atklāja agroneolītu pie Lubāna ezera, Ossapetnē, un šajā pašā gadā atklāja arī šo unikālo zvejnieku kapulauku. Nu, tātad līdz 71. Gadam pavisam kapulaukā izpētīja 317 abedījumus. No šiem abedījumiem 305 attiecās uz akmens laikmetu, uz mezolītu neolītu, pārējie uz nedaudz vēlāk laiku. Un, nu, un jāsaka, ka šis zvejnieku kapulauks ir viens no plašāk pētītajiem akmens laikmeta kapulaukiem visā Ziemeļeiropā. Nu, nākamais nozīmīgais atklājums ir saistīts ar 1970. Gadiem. Šajā laikā tika atklātas drošas, pirms mezolīta laikmeta, respektīvi paleolīta beigu, posma apdzīvotības pēdas Latvijas teritorijā. Nu, ar šo senākās apdzīvotības pētniecību kopš 70. Gadiem nodarbojās mūsu arheoloģe Ilga Zagorska. Jau 1972. Gada referātā viņa pārlūkoja Latvijā atrastos akmens laikmeta zvejas un medību rīkus un atzina, ka 14 Lubānas ezerā un Dvietas upē atrastajām kaulu un raga harpūnām līdzīgas ir atrastas Baltijas jūras dienvidu piekrastē. Izplatītajās vēlā paleolīta beigu kultūrās, tādā kā Lingvī kultūrā, Arensburgas kultūrā, Svidru kultūrā, un tā tie ir areāli tātad uz dienvidiem no mūsdienu Latvijas. Un ka šīs kultūras ir raksturīgas tātad šo ziemeļbriežu mednieku kultūras. Un Zagorska izteica pieņēmumu, ka šo seno kultūru nesēju varēja sasniegt Latvijas teritoriju 9. Gada tūkstotī, otrajā pusē, pēc tālāja kronoloģijas. Pa kronoloģiju es arī vēl runāšu. Vēl turpinot par šiem senākajiem iedzīvotājiem, ziemeļbriežu medniekiem, viņa atstātajām pēdām. Nu, tātad 1972. Gadā Anna Zariņa pētot plašo lībiešu kapulauku Salaspils laukskolā, tātad Daugavas labajā krastā, tur jūs redziet 30. Gadu fotogrāfiju no gaisa, tātad kā tur izskatījās laukskola un apkārt šie tīrumi, tātad tur bija plašs lībiešu kapulauks un apmetne. Un pētot apmetnu un kapulauku, īpaši apmetnes teritoriju, lībiešu ciema vietu, tātad lībiešu ciems, tas ir laiks kaut kur no 10. Līdz 13. Gadsimtenim. Zariņa atklāja tādas savādas krama priekšmetus, kas grupējās tādās
atsevišķās grupās, atsevišķos tādos sektoros. Un viņi noskaidrēja to, ka šie krama rīki ir ļoti līdzīgi tiem paleolītu beigu krama rīkiem, kādi jau tolaik bija zināmi Lietuvā. Lietuvā un vēl arī, nu, arī Ziemeļpolijā. Un tad nākamajā, 73. Gadā, Ilga Zagorska veic izrakumus tieši šajās krama atraduma vietās, kas varēja būt seno slieteņu vietas. Nu, un pavisam laukskolā ieguva, atrada, savāca apmēram 2000 krama dažādu rīku. Nu, kultūras lāni kāds bija raksturīgs, teiksim, vēlāko periodu neolīta, bronzas laikmeta, dzelzs laikmeta dzīves vietām. Šajās krama koncentrācijas vietās tomēr nekonstatēja. Un tāpat arī nekas nebija saglabājies no celtņu vietām. Skaidrs tomēr bija tas, ka šeit ir seno ziemeļbriežu mednieku apmešanās vieta, nu, acīm redzot, sezonāla apmešanās vieta. Nu, šim atklājumam laukskolā, šī vēlā paleolīta atklāšanai laukskolā, bija divējādi seks. Pirmkārt, izrādījās, ka Latvijas apdzīvotība ir par apmēram 1000 gadiem senāk, vai pat vairāk nekā 1000 gadiem senāk, nekā domāja līdz šiem atklājumiem. Un otrkārt, izrādījās, nu, vārds sakot, iegūtie krama priekšmeti tagad bija labs etalons, labs salīdzināmais materiāls, līdzīgu krama priekšmetu identifikācija, kas bija atrasta iepriekšējos gados dažādos izrakumos Latvijas teritorijā, bet, nu, kuri, tā sakot, kurus arheologi, nu, neprata īsti interpretēt. Nu, krams tur ir, krama rīks, bet, nu, uz kuru laiku viņš īsti attiecās, tā sakot, tas, tie tik, viņi tik nolikt malā. Un, tā sakot, izmantojot šo laukskolas apmetnes etalonu, šos krama priekšmetus, tagad varēja identificēt līdzīgus priekšmetu atradumus vairākās Latvijas vietās, teiksim, pie Sēlpils pilskanta, tas ir pie Daugavas, Skrīver, Lielrutuļos, Ikšķeles, Elkšņu skolā, Sēlpils plāteros un vēl vairākās citās vietās, arī, starp citu, pie Lielups, Ziedoņa skolā, tātad, kur bija izrakumi 30. Gados, un kur arī šādi krami tika atrasti, bet netika vēl īsti identificēti. Nu, pievēršoties pēdējā laika problēmām un atziņām, es tagad aplūkošu jautājumu par arheoloģiskās periodizācijas jauno chronoloģiju. Arheoloģisku objektu precīzes chronoloģijas noskaidrošana ir viens no svarīgākajiem jautājumiem. Kā iepriekš es jau atzīmēju, kopš 60. Gadiem tātad Austrumbaltijas arheoloģijā plaši lieto šo radioaktīvā oglekļa, jeb C14 datēšanas metodi, un šī metode labi noder tādu organisks izcelsmes materiāli, nu kā koks, koka mizas, ogles, kokogles, kauls arī, tādu objektu datēšanai, kuru vecums var sasniegt pat 70 tūkstošus gadu. Nu, metoda pamatojas uz teoriju, kuru izstrādāja Vilārds Libijs. 1949. Gadā viņš nāca klajā šo savu pētījumu. Proti, ka kosmiskais starojums, bombardējot Zemes atmosfēru, rada neitronus, kas iedarbojoties uz atmosfērā esošo slāpekli, N14, tātad, rada radioaktīvā oglekļa, šo C14, izotopu. Ogļskābās gāzes, sastāvā, fotosintēzes rezultātā, šis C14 nonāk augos, krūmos, kokos, zālē. Nu, tātad, lietojot augus pārtikā, tālāk šis radioaktīvais ogleklis nonāk arī dzīvnieku un arī cilvēku organismā. Nu, tomēr bez šī radioaktīvā izotopa C14 augos ir arī parastais inertais ogleklis C12, pie kam šis C14 un C12 daudzuma attiecības augos ir nemainīgas. Tad, kad augs iet bojā, nu vai arī bojā iet dzīvnieks vai cilvēks, kas ir lietojis šos augus un šos dzīvniekus, šī fotosintēze tātad izbeidzas,
un tātad šis C14 augos vairs neveidojas. Augā esošais izotops, šis C14, sāk palēnām sabrukt, respektīvi samazinās tā daudzums. Nu, šis sabrukšanas ātrums ir nemainīgs, tas konstants. Nu, un ar speciālām ierīcēm, nu, kur pamatā, teiksim, ir pēcam vienkārši GG skaitītājs, izmērot šo C14 sabrukuma pakāpu, var noteikt laiku, kad attiecīgais augs vai organisms ir gājis bojā. Nu, sākumā uzskatīja, ka šis C14 daudzums atmosfērā jau kopš tātad Zemes pirmsākumiem ir bijis nemainīgs, respektīvi, kā kosmiskā radiācija visu laiku ir radījusi šo C14 vienādā daudzumā. Vēlāk tomēr noskaidrojās, ka šis radioaktīvais oglekļs, šī C14 veidošanās atmosfērā nav visu laiku bijusi nemainīga. Ir bijuši periodi, kad šis radioaktīvais oglekls veidojas vairāk, tāpat ir bijuši periodi, kad viņš veidojas mazāk. Un šie periodi ritmiski atkārtojās ik pa 2400 gadiem. Turklāt šo lielo periodu ietvaros izdalās arī īsāk, apmēram 200 līdz 220 gadus gari posmi, kad mainās šis C14 veidošanās daudzums. Nu, tas kļūst zināms tad, kad ar radiokarbonu metodu datēja koku paraugus, kuru vecums bija noteikts ar dendrohronoloģijas, tātad pēc koku gadskāda gredzeniem, ar dendrohronoloģijas palīdzību. Un izrādījās, ka ar C14 metodu iegūtais koku vecums atšķīrās no dendrohronoloģiskā datējuma, kas, protams, bija precīzāks, pareizāks. Un parasti šis dendrohronoloģiskais datējums bija senāks. Un īpaši nozīme te bija kādai priežu dzimtes sugai, kas auga Ziemeļamerikā, nu tā ir tā sauktā Kalifornijas priedi, jeb pinus aristāta. Tas ir vecākais augošais koks pasaulē, un Ziemeļamerikā daži šie koki ir sasnieguši pat 4000 gadu vecumu. Nu, izmantojot šo priežu gadskādu gredzens, kā arī bojā gājuši, bet nu, labi saglabājušos šo priežu, tiks priedz, kas jau agrāk tā sakot ir augušas un nokritušas, nolaustas. Kopumā izdevās sastādīt dendrohronoloģisko skalu, kas iesniedzas apmēram 7000 gadus senā pagātnē. Nu, šodien jau notiek joprojām pētījumi, lai šo skalu pagarināt vēl tālāk, un tagad jau notiek diskusijas par to, ka šo skalu varētu pagarināt līdz apmēram 20000 gadiem atpakaļ. Nu, tur neizmanto vairs koks, jo tā tik vecu nemaz nav, bet nu, tur izmanto cits metods. Nu, līdz ar to kļūst skaidrs, ka radiokarbona analīzēs iegūtie dati nav kalendārie gadi, bet tos var saukt par radiokarbona gadiem. Nu, izmantojot ar dendrohronoloģisko metodi precīzi datētos tātad šos kokus, tos datēja arī ar C14 metodi. Nu, tātad paņem no gads kāds gredzena no koka, teiksim, paraugu un pārvēršu oglē, un tad mēģina noteikt gadskārts, šī attiecīgās gadskārts vecumu ar šo C14 metodu. Un izrādījās, jo senāks koka paraugs, jo lielāka starpība starp tā dendrodatējumu, kas ir mums ļoti svarīgs, jo tas ir precīzāks, un radiokarbona analīzēs uzrādīto datējumu. Un laikmetam pirms mūsu ēras radiokarbona datējums uzrāda mazāku paraugu vecumu, bet dendrohronoloģiskais uzrāda lielāku vecumu. Nu, veiktās pārbaudes deva iespēju izstrādāt tā sauktās kalibrācijas tabulas un kalibrācijas līknes. Nu, tagad ir arī attiecīgs datorprogrammas, kur ievada šos radiokarbona gadus, šos C14 gadus, un kalibrējot, un, tā sakot, parāda to absolūto datējumu jau kalibrētā veidā, tātad, nu, pēc kalendāriem gadiem. Austrumbaltijas, tā skaitā arī Latvijas aizvēstures, divu senāko posmu,
akmens un bronzas laikmeta hronoloģija kopš 20. Gadsimta 50. 60. Gadiem līdz samērā vēl nesenai pagātnei tika balstīta uz radioaktīvā oglekļa šo C14 analīžu sniegtajiem datējumiem. Nu, tātad šī hronoloģija tika balstīta uz radiokarbonu gadiem. Tanīpat laikā daudzās zemēs, arī Latvijas kaimiņu valstīs, piemēram Igaunijā, arvien plašāk tiek ieviesti šie kalibrētie C14 datējumi. Un tāpēc, protams, ir pienācis laiks arī Latvijas arheoloģijā un vispār aizvēsturē ieviest šo jauno hronoloģiju. Tas īpaši svarīgi ir attiecībā tieši uz akmens laikmeta datējumiem, kur šī starpība var sasniegt pat 1000 līdz 2000 gadu. Kas attiecas uz bronzas un dzelzs laikmetu, tur šī starpība nav būtiska, un tāpēc šo laikmetu, bronzas un dzelzs laikmetu, datējumi paliek nemainīgi. Nu, šī jaunā hronoloģijas tabula, tātad ir publicēta pirmoreiz izdevuma Arheoloģija un etnogrāfija 21. Sējumā 2003. Gadā, un izvērstākā veidā tā ir publicēta rakstā Latvijas aizvēsture līdz 800. Gadam, rakstu krājumā Latvieši un Latvija 1. Sējumā 2013. Gadā. Nu, te jūs arī variet apmēram skatīties, kā redzēt, kā tas apmēram izskatās, kur vienā pusē ir vecā hronoloģija un otrā pusē no jums tātad pa kreisi ir šī jaunā kalibrētā, precizētā kalendārā hronoloģija, kā redziet, jo cenāks periods, jo tas sakot, viņš pastiepjas it kā tālāk dziļāk pagātnē. Nu, runājot par jaunumiem, dažkārt liela nozīme varbūt arī pavisam nejaušiem, tā sauktajiem, savrupu atradumiem. Un es pieminēšu divus šādus gadījumus. Nu, pirmais no tiem saistās ar ziemeļbriežu ragu vai ragu fragmentu atradumiem. Un viens šāds atradums attiecās uz 1908. Gadu, kad Olainis skūdras purvā. Purvā tātad rokot meliorācijas grāvi, kad 3 metri dziļumā atrada kreisā raga žuburu ar galvaskaus pamatnu. Nu, atradums ilglai glabājās Latvijas dabas muzejā, un tagad arī droši vien jau glabājās turpat, tā ka tie ir ļoti svarīgi ragi. Nu, tā kā šis raga žuburs bija ar visu galvaskaus pamatni, paleozoologi uzskatīja, ka ziemeļbriedis ir ticis nomedīts. Jo, kā mēs zinām, brieži nomet ragus. Nu, sezonāli tas laikam notiek. Bet, nu, viņš to nevar izdarīt ar visu galvaskaus. Tā kā acīm redzot, viņš ir nomedīts. Un tāpēc jau interesantāk šķita noskaidrot, kad tad šīs medības ir notikušas. Un 2002. Gadā tika veikta šī raga, arī šī radioaktīva oglekļa analīze, un tā parādīja, ka dzīvnieks ticis novedīts laika posmā, kā jūs tur redziet, tātad starp 10892. Un 10600. Gadu pirms Kristus dzimšanas. Nu, tātad ar visu 94% ticamību ir šis laika intervāls, kad šis briedis ir ticis novedīts. Un šis datējums svarīgs ir tāpēc, ka tas iegūts no Latvijas teritorijā atrast objektu un apliecina tātad pirmo ziemeļbriežu mednieku klātbūt mūsu zemē. Jo pirms tam Latvijā iegūtie vēlā paleolīta atradumi tika datēti netieši, proti pēc analoģijām Lietuvas dienvidaļā, Baltkrievijas teritorijā, Ziemeļpolijā, nu tur, kur bija izplatīts šīs Svidru, Arensburgas, no šīs ziemeļbriežu mednieku kultūras. Otrs gadījums arī attiecas pašu senāko Latvijas aizvēstures posmu, tātad uz paleolīta pašām beigām, un ir saistīts ar pirmo Latvijas teritorijas iemītnieku, tātad arī ierašanos mūsu teritorijā. Nu, Ilga Zagorska savulaik bija konstatējusi šo ziemeļbriežu mednieku ienākšanu Latvijas teritorijā no diviem virzieniem, no dienvidu austrumiem, no Daugavas, tur arī Laukskolā beigās viņi nokļuva, arī pie Lubāna ezera. Otrs virziens bija
no dienvidiem caur Lietuvas teritoriju Lielavas baseinā. Nu, trešais hipotētiskais virziens it kā būtu kaut kur Rietumlatvijā. Taču nu, nekāda atraduma, kas apliecinātu, ka šie mednieki, ziemeļbriežu mednieki būtu sasnieguši Latvijas rietumdaļu kaut kur no dienvidiem, īsti nebija. Nu, bija daži atradumi Lietuvas daļā, bet Latvijā tāda nebija. Un tad 2009. Gada maijā pie Mellupītes, un Mellupītā ir Zaņas pietega, tad atrodas šī Mellupīte uz dienvidiem no Pampaļiem, tuvējo māju saimnieks Ģirts Grīviņš, tātad tīrot upīti no bebru aizdambējumiem, aizprostiem, šo Mellupīti atradu tādu dīvainu raga priekšmetu, kas izrādījās no ziemeļbriežu raga izgatavots Lingby tipa cirvis. Nu, Lingby tips, tad Lingby ir Dānijā, un tur pirmo reizi šādu rīku atrada, tāpēc ieguva nosaukumu Lingby tipa cirvis. Nu, Ķīles universitātes laboratorijā tika veikta analīze, un tā norādīja vecumu, kā jūs arī šeit redziet, tātad no 10570. Līdz 10116. Gadam pirms Kristus dzimšanas. Nu, līdz ar to Ventas upes baseina, kā ienākšanas ceļš, tagad ir artefaktuāli pierādīts. Nu, jaunas atziņas iegūts arī par padziļināti izvērtējot jau agrāk pētīts akmens laikmeta pieminekļus. Un tā Sārnetes apmetnes arheoloģiskos materiāls, izmantojot nu, jaunas pieejas, savā disertācijā izvērtēja arheologs Valds Bērziņš. Nu, aplūkojot šos materiālus uz plašu, tā sakot, paleo ģeogrāfisko apstākļu fonu, viņš secināja, ka apmetni tikus apdzīvot visu gadu, nu, par ko liecināja iegūtās liecības par dažādos gadalaikos izmantotiem pārtikas resursiem, kā arī par to liecināja nu, fundamentāli iekārtotie pavārdi Sārnetē un arī pietiekami fundamentālās ēku paliekas. Vēlreiz atgādināšu, ka Sārnetē ir labi saglabājušies koku priekšmeti, tā izskaitā arī šādas tādas celtniecības paliekas. Iegūstot jaunas arī radioaktīvā oglekļa datējums, mainījās arī apmetnē atrastās šīs Sārnetes tipa keramikas datējums. Tā keramikas grupa, kas agrāk tika uzskatīta par senāko, tā izrādījās jaunāka. Bet tā, kas tika uzskatīta par senāko, tā, kas uzskatīta par jaunāko, tā izrādījās senāk. Nu, tā tad apgrieza ar kājām, tā sakot, pretējā virzienā šīs keramikas grupas, kas tika atrasta Sārnetē. No saimniecības modelim, kas tad tika izstrādāts, Bērziņa, disertācijā, pamatojoties tieši uz šiem Sārnetes materiāliem, ir plašāk nozīme, jo tas atspoguļo ne tikai pašu Sārnetes, bet arī vēl citu, nu, teiksim, apmetņu, kas bija izvietotas pie jūras ezeriem, nu, šie lagūnu ezeri. Tātad šis modelis ir noderīgs arī citu līdzīgu apmetņu, teiksim, nu, raksturošanai pie jūras zonā. Nu, jauni pētījumi Ilgas Zagorskas no Latvijas vēstures institūta, sadarbojoties ar Lundas universitāti un profesoru Laršu Larsonu, kopš 1990. Gadiem notika arī Zvejnieku kapulaukā, gan izmantojot jau agrāk Franču Zagorska pētījumu laikā iegūtos materiālus, gan iegūstot arī jaunus. Zvejnieku kapulauka arheoloģiskos materiālus un Burtnieku ezera apkārtni šajos 90. Gados pētīja dažādu nozaru speciālisti – ģeologi, palinologi, antropologi, biologi, ķīmiķi, nu arī, protams, arheologi. Gan no Latvijas, gan arī no ārvalstīm – no Lietuvas, Igaunijas, Somijas, Zviedrijas, Francijas. Nu, un kopumā par kapulauku apbedījumiem ir iegūti pāri par 50 radiokarbonu datējumu. Tas ir stipri liels cipars, jo jāsaka tā, ka šīs radiokarbonu datēšanas metodi, viņa nav sevišķi lēta un mūsu zinātnes finansējuma apstākļos. Nu, tas nemaz nav tik vienkārši. Nu, un šo jauno starpdisciplināro pētījumu rezultāti ir apkopot atsevišķā grāmatā, kuras virsraksts ir Back to the Origin, tātad atpakaļ pie saknēm, un šī grāmata iznāca 2006. Gadā. Nu, jaunu
detalizētāku vērtējumu pēdējo 10-15 gadu laikā guvuši arī maiņas sakari neolīta laikā. Agrāk šiem maiņas sakariem netika pievērsta īpaša uzmanība, pieminēja, ka tādi ir pastāvējuši. Tomēr šiem maiņas sakariem ir būtiska nozīme tālaika sabiedrības attīstībā. Nu, šo sakars vērtējot, svarīgi ievērot, ka tie izpaudās gan materiālu, teiksim, izēvielas, gatavu produktu, gan arī nemateriālu vērtību apmaiņā. Nemateriālās vērtības tās ir tehnoloģijas, idejas, pieredze, un ir grūti pateikt, kur no šīm pusēm ir nozīmīgāk. maiņu un attiecīgo sabiedrības sociālās attiecības ietekmēja vienu otru, protams, tāpēc bija savstarpēji cieši saistītas. Maiņas raksturs un mērķi var būt visai dažādi. Teiksim, uzmanības izrādīšana, laba attiecība un draudzības dibināšana, kur maināmo objektu materiālajai vērtībai varbūt bija tīri sekundāra nozīme. Vai arī tieši otrādi, kad mērķis ir gūt materiālu labumu, personiskās attiecības tādā gadījumā atstājot otrajā plānā. Plašā, vispārīgākajā nozīmē maiņa ir arī apmaiņa ar informāciju. Skaidrot maiņas raksturu un mehānismu aizvēstures sabiedrībās, trūkstot rakstiskajām liecībām, jāreiknās ar noteiktām grūtībām. Arheoloģiskajās liecībās vislabāk atspogļojas maiņas, protams, šie materiālie objekti, īpaši tad, ja tie ir izgatavoti no importētiem materiāliem. Latvijā tādi bija kvalitatīvs krams, slāneklis, padaļai arī dzintars. Vēlāk jau tad nāk bronza. Taču kopējā maiņas sakara kontekstā šie materiālie objekti, tā sakot, ir tikai šī leduskalnība aizberga redzamā daļa. Ar neredzamo daļu var tikt saistīta jaunu tehnoloģiju, jaunu ideju, jaunu dzīvesveida parādīšanās. Telpiskā kontekstā kontakts un maiņu konceptuāli var iedalīt trīs tādos līmeņos, tātad reģionālajā, starpreģionālajā un liela attāluma kontaktu līmeņos. Maiņa reģionālā līmenī norisinājās starp vienas sociālās teritorijas kopienām, kas bija saistītas ar ekonomiskām un radniecības saitēm. Šo kontaktu attālums parasti nepārsniedza 100 kilometrus. Šajā līmenī apmaiņas objektiem pārsvarā nebija eksotisks raksturs, bet ir utilitārs raksturs. Un šāda reģionāla sociālā teritorija varēja aptvert, piemēram, Lubāna ezeru ieplaku, ar tur esošiem daudzajām apmetēm, kuras daudzas gadus pētīja Ilze Loze, vai arī Burtnieka ezera apkārtnes apmetnes. Maiņa starp reģionālajā līmenī parasti aptvēra attālumu, teiksim, no 100 līdz kādiem 300 kilometriem un norisinājās starp tuvākiem, tomēr geogrāfiski atšķirīgiem kaimiņu reģioniem. Šī gadījumā maiņas objekti varēja būt eksotiski, izai materiāli vai priekšmeti ar augstu prestižu nozīmi. Liela attāluma maiņa attiecīgi norisinājās starp visai attāliem apvidiem, kuru kontrolēja, acīm redzot, sociālā elite vai specializējušies amatnieki, tirgotāji, kam bija privilēģēti pieeja resursiem un arī šiem ražojumiem. Un kā rāda dzintara izstrādājumu izplatība Austrum Eiropā, Ziemeļaustrum Eiropā, šie maiņas attālumi varēja sasniegt pat tūkstoši kilometrus. Vidējā un te jūs redziet, tā sakot, šos dzintara izstrādājumu atradumu vietas visā šajā reģionā un arī iespējamos sakaru ceļus. Viens no tādiem lieliem centriem tātad ir Kvadrātiņš, tumšais Lubāna ezera ieplaka ar daudziem apmetnēm. Vidējā un vēlajā neolītā, tātad tas būtu laiks no 4100 līdz 1800 gadam, svarīgākie, kaut arī ne vienīgie maiņas objekti, bija augstas kvalitātes krams, attiecībā pret Latvijas teritoriju, kur nav atrodams tāds augsts kvalitātes krams mūsu zemē.
arī Slāneklis un arī, protams, Dzintars. Nu, kā liecina zvejnieku 277. Kapā, nu tas ir attiecis video neolītu, sākumu atrastie divi, nu domājams, Karēlijas izcelsmes vara riņķīši, arī šī eksotiskā materiāla izstrādājuma bija, nu, pietiekami pievilcīgs maiņas objekts. Dzintara maiņa ir labi izsekojama neolīta apmetnēs Sārnatē un Siliņupē, tad dabas viņas atrodas pie jūras šajā zonā, bet it īpaši, protams, sevišķi plašajā Lubāna ezera ieplaks apmetnēs. Nu, izvērs dzintara apstrāde tur Lubānā ir konstatēta 18 apmetnēs, un tas raksturo šo ieplaku kā vienu no lielākajiem dzintara apstrādes centriem Austrum Baltijā. Nu, šādu centru ilgstošu pastāvēšanu varēja nodrošināt tikai regulāra dzintara piegāde. Saprotams, ka ap Lubāna ezeru dabā dzintara atrast nevar. Dzintara atradņu vietas, tātad tas ir Dienvidaustrumu Baltijas piekrast, nu varbūt vēl arī Lietuvas un Igaunijas un Latvijas, teiksim, paša jūrmala, ka tur vēl var kaut ko salasīt tajā laikā, bet Lubānā tur tas nebija iespējams. Nu, tā kā Lubāna ieplaka no dzintara iegūst rajoniem no Baltijas, respektīvi to laika Litorīnas jūras piekrast šķīra apmēram 300 līdz 400 km liels attālums, dzintara piegāde visicamāk nodrošināja, tā sakot, tā sauktie noteikta virziena maiņas sakaru modelis, nu vai arī maiņa ar neatkarīgiem starpniekiem. Nu, sakariem ar minētajiem rajoniem acīm redzot izmantoja Aiviekstī un Daugavu, nu varbūt arī Lielupi un Lielupas baseina upītes. Un tālāk no Lubāna ieplakas dzintaršīm apstrādes darbnīcām jau gatavu izstrādājumu, tālāk nonāca teritorijās uz ziemeļiem un austrumiem, nu vairāku simtus kilometru attālumā. Un īpaši nozīmīgs varēja būt austrumvirziens uz Valdai augstienu un Volgas augštecas rajonu, tur esošo kvalitatīvo krama iegulu dēļ. Un tā kā Lubāna ieplakas neolīta apmetnēm ir raksturīgs bagāts krama rīku klāsts un ir notikusi arī krama apstrāde, tātad Lubāna šajās apmetnēs jādomā, ka tieši šis augstvērtīgais Valdai krams bija gatavo dzintara priekšmetu maiņas ekvivalents austrumu vai ziemeļaustrumu virzienā. Nu, diezgan nepārprotam uz to norādi vairāki tūkstoši Lubānā ir raksturīgo dzintara izstrādājumu analogi Končanskas kapulau abedījumos Mstā upes baseinā Valdai augstienas ziemeļdaļā. Nu, otrs ievestais materiāls, Latvijas teritorija ievestais materiāls, tas bija slāneklis, kas dabā sastopams Karēlijas un Somijas dienviddaļā. Nu, lai gan atsevišķi slānekļa izstrādājumi parādījās jau vēlajā mezolītā, daudz lielākā skaitā tie izplatījās tieši vidējā neolītā, kas norāda uz sakaru intensificēšanos ar slānekļa, tātad, nu, ieguvis rajoniem. Nu, raksturojot Lubāna ieplakas apmetņu sakars ar Somijas un Karēlijas dienviddaļu un Valdaju, ir vērojama slānekļa rīka atradumu vietu skaita samazināšanos virzienā no ziemeļiem uz dienvidiem. Un šķiet, ka tas norāda, ka šajā virzienā darbojās modelis, tā sakot, kas saucas maiņa pa līniju. Nu, par maiņas ekvivalentu kramam un slāneklim Lubāna ezera ieplakas apmetņu iemītnieki, nu, visticamāk izmantoja šos gatavos dzintara izstrādājumus. Nu, taču tas tā varēja būt sakaros ziemeļu un austrumu virzienā. Tātad lubānieši sūta dzintaru vai ved dzintaru izstrādājumus uz Valdai augstienu, pretī saņem kramu. Tātad ziemeļu, austrumu virzienā tas tā varēja būt. Nu, grūtāk ir atbildēt uz jautājumu, ko šo iekšzemes apmetņu iedzīvotāji varēja piedāvāt apmaiņai pie jūras, tā teikt, partneriem rietumos un dienvidrietumos.
kas, kur tātad vāc šo dzintaru, kur iegūt dzintaru tātad no jūras izskaloto. Nu, no vietējas izcelsmes produktiem tās varēja būt, piemēram, zvērādas, nu, kaltētas zivis, apģērbs, apģērba piederim, tam līdzīgas lietas. Nu, par sakariem dienvidrietumu virzienā ar tā sauko piltūs kausu kultūras lopkopiem un zemkopiem liecina dažu šai kultūrai raksturīgās keramikas fragmenta atradumi jau pieminētajā Zvidzes apmetnē. Nu, piltuvu kausu kultūra izveidojās ap 4400. Gadu pirms Kristus. Mūsdienu Polijas, Ziemeļvācijas teritorijā, nedaudz vēlāk ap 3900. Gadu arī Dānijas un Dienvidzviedrijas teritorijā. Un ļoti iespējams, ka tieši no šīs piltuvu kausu kultūras areāla Baltijas teritorijā, tai skaitā Latvijas teritorijā, nonāca arī maiņas ceļā, tātad nonāca arī pirmie mailopi un kultūraugi. Nu, tātad Lubāna ieplaka bija svarīgs, iespējams pats lielākais šobrīd zināmais sakaru ceļu krustpunkts Austrumbaltijas iekšzemē. Nu, šāda centra izveidošanos pirmkārt sekmē izdevīgais geogrāfiskais stāvoklis, proti atrašanās pie nozīmīgu ūdensceļu, pie Aiviekstes, pa kuru tātad bija sasniedzams vēl lielāks ūdensceļš, Daugava. Un par šo ceļu varēja nokļūt gan pie jūras, gan virzoties pa straumu uz augšu, kā es iepriekš pieminēju sasniegt arī šo Valdaja Augstienes rajonu, no kurienes tad pavērās satiksmes iespējas vēl citos dažādos virzienos. Otrakārt, šī apdzīvotības centra, Lubānas, domāju, šī mikrorajona, izveidošanos plašajā ar daudzām upītēm bagātajā Lubāna ezera līdzenumā, sekmēji zvejnieki, mednieki un vācei labvēlīgie šie atlantiskā klimata un arī vēlāk subarēlā klimata vidas apstākļi. Tas izpaudās apdzīvoto vietu, respektīvi apmetņu, skaita pieaugumā, respektīvi pieaug tātad arī iedzīvotāju skaits šajā laikā, un tāpēc savstarpējie sakari starp tuvākiem un tālākiem apvidiem kļuva biežāki un regulārāki. Acīm redzot, tādēļ dažādas inovācijas vispirms sasniedz tieši šo rajonu, noteiksim, pie Lubāna ezera mēs zinām senāko keramiku, pie Lubāna ezera mēs zinām arī senākos, paši senākos mailopus Latvijas teritorijā, arī kultūraugus, arī šī plaša izvērstā dzintara, un tehnoloģiski nebūtu nevienkāršā dzintara apstrāde, un vēlāk arī senākos, teiksim, bronzas apstrādes liecības. Nu, jaunas atziņas gūts arī, vērtējot sabiedriskās attiecības mezolīta un neolīta sabiedrībās. Nu, agrākajā padomu historiografijā valdīja uzskats, ka mezolīta un neolīta mednieku, zvejnieku vācei sabiedrības bija visnotaļ egalitāras, un tām bija raksturīga mātes ģints iekārta. Nu, tagad visu šo apmēram 7000 gadu ilgo laika posmu vairs nevērtē kā nemainīgu sabiedrisko attiecību laiku, bet izšķir vairākas stadijas, kuru laikā pakāpeniski pieauga sabiedrības šī komplicētība. Mezolītā un arī agrajā vēl neolītā apkārtējās vidas apstākļi vēl joprojām nebija pietiekami labvēlīgi, nu, lai nodrošinātu cilvēkam dzīvi vienā vietā, nu, visu cauru gadu. Un tāpēc šajā laikā bija raksturīga iedzīvotāju grupu mobilitāte, dažādos gadalaikos tātad pārvietojoties no vienas dzīves vietas kādu citu piemērotāku, dažkārt apvienojoties lielākās grupās un tad atkal sadaloties mazākās šajās iztiks vienībās, nu, ietverot apmēram 2 līdz 3 ģimenes, lai nodrošinātu sev iztiks, sev iztikšanu. Nu, šis tās augto pāra ģimeņu, šīs tās augtās pāra ģimenes, tās nebija saimnieciski, un arī ne sociāli pastāvīgas vienības. Pastāvīga vienība kop bija tikai visa šī mednieku grupa, nu, apmēram 25 līdz 30 cilvēku liela. Nu, mednieku grupa apvienošanās lielākās grupās notika siltajos periodos, nu, ar bagātīgi izmantojamiem dabas resursiem, nu, tas ir tātad vasarā un
rudenī. Ziemā un pavasarī atkal notika sadalīšanās mazākās grupās, nu, lai atrastu pārtikas resursus izdzīvošanai. Un tā lielākās mezolīta apmetnes tiek interpretētas kā vasaras mītnes vietas, kas apdzīvots apmēram no aprīļa līdz oktobrim, un šajās apmetnēs parasti atsektas 3 līdz 4 celtņu vietas, nu, kas ir izvietot zināmā attālumā, nu, tā tad viena no otras, paralēli parasti ezera krastam un arī tiešā ūdens tūmā. Nu, šādās apmetnēs parasti atrasts liels daudzums zivju šķēpu, makšķerāķu, arī zivju palieks. Ziemas apmetnes parasti bija mazāks, izvietotas tātad augstākās un sausākās vietās un arī nedaudz attālināt no krasta. Un tajās ļoti daudzveidīgs arī krama un kaulerīku sastāvs, kas ir saistīts tātad ar medībām, zveju, ar dažām citām saimniecības aktivitātēm. Un tā zvejnieku otrai apmetnē pēc Ilgas Zagorskas domām, šī apmetne atbilst lielākas, nu, intensīvi apdzīvotas vasaras nometnes raksturam. Un tā bijusi novietota cieši pie ūdens. Tajā acīm redzot tikuši būvētas viegli karkas virzemes ēkas. Nu, ar laiku šī apmetne spriežot pēc daudzvidīgā kaula un krama rīka sastāva, apdzīvot arī ilgāk, ne tikai vasaras sezonā, bet varbūt arī jau visu cauru gadu. Nu, šādā apmetnē varēja mitināties vairākas ģimenes, kur viena ģimene aptvēra, nu, 4 līdz 6 locekļus, tā to parasti kalkulē. Nu, un tātad kopumā šādā vietā varēja dzīvot kā 20 līdz 30 cilvēku. Nu, kā rāda etnologu novērojumu, darba dalījums katrā apmetnē tika veikts atbilstoši tātad vecumam un dzimumam. Atbilstoši no tā katrai apmetnē ir izšķiramas vairākas šīs saimnieciskās darbības zonas. Nu, pirmās tuvākā zona, tātad apmetnes tuvākā apkaimē, tas ir apmēram no 100 līdz 200 metru josla. Nu, ap to darbojās sievietes, bērni, uzturot tātad apkaim kārtībā, savācot kurināmo, sagādojot ūdeni, gatavojot ēdamo, nu, pieskatot arī pavisam mazos bērniņus un tā tālāk. 1 kilometru rādījusā apmetni mežā varēja vākt riekstas, ogas, augļus, saknes, arī kurināmo un dažādas cits izēvielas. Tāpat varēja zvejot tuvākajos ūdeņos, ko arī galvenokārt veica pusaudži un sievietes. Nu, 2-3 kilometru rādījusā apmetni jau devās zēni un vīri, lai iegūtu, nu, medījumus un zvejot seklajos piekrastes ūdeņos. Bet 10 kilometru attālumā ap apmetni, kas bija optimālais tāds, nu, apmēram viens dienas gājiens, tad turp un atpakaļ, jau devās pieauguši vīrieši, nu, lielāku tātad zvēru medībās. Nu, dažreiz, protams, šo pārgājienu robežu tika pārsniegts, dodoties tālākos pārgājienos, meklējot kādas īpašas izējumet materiālas, nu, kaut vai, teiksim, krama iegulas vai arī veicot maiņas darījumus ar kādu kaimiņu grupējumu. Nu, katrs kopiens saimnieciskās darbības teritorija, proti meži, ūdeņi, nu, tie nebija ar stingrām robežām noteikti. Un relatīvi niecīgais iedzīvotāju blīvums, kā arī gadalaika diktētā medību un zvejas vietu un paņēmienu izvēli, padarīja šīs robežas visai nosacītas, visai amorfas. Nu, vienas apmetnes, respektīvi kopienas locekļi bija vienlīdzīgi attiecībā uz iztiks līdzekļu izmantošanu, jo tas vienkārši nodrošināja visas kopienas izdzīvošanu. Tanī pat laikā kopienas iekšēnē pastāvēja daudz paaudžu laikā izveidojušās, nu, noteikti sociālās uzvedības normas, nu, kas noteica katru kopienas locekļu pienākumus un arī, nu, arī tiesības. Katra indivīda sociālo stāvokli noteica viņa spēja un prasmes, taču šis iegūtais stāvoklis šķiet tomēr nebija vēl mantojams. Etnoloģijas dati, piemēram, liecina, nu, ja kāds bija veiksmīgāks un izveicīgāks mednieks par citiem, tad tas nenozīmēja, ka viņš varēja saņemt lielāku pārtikas daudzumu, taču viņš tika atalgots citādi.
nu, ar pārējo kopienas locekļu cieņu, ar atzinību. Nu, tas šim izveicīgam medniekam deva, piemēram, tiesības uz vairākām sievām, nu, tas pēc etnoloģijas datiem. Nu, arī, teiksim, iespēja nākotnē kļūt par vadoni, kļūt par šīs grupas vadoni. Nu, lai arī tie ir etnogrāfi novērojumi pie tā saukto zemo tehnoloģiju sabiedrībām salīdzinoši nu, nesenā pagātnē, dažu priekšrocību piešķiršanu augstāku statusu ieguvušām personām nav apšaubām arī senatnē. Nav apšaubām arī senatnē. Nu, arī abedīšanas tradīcijas, nu, piemēram, zvejnieku kapu laukā, kas ir plašāk pētītais, liecina, ka visiem nebija vienāds sabiedriskais stāvoklis. Daži miruši abedīti ar lielāku līdzdoto priekšmetu skaitu, daži ar mazāku, bet bija arī abedījumi vispār bez jebkāda kapu inventāra. Nu, principā šī laikmeta mednieku, tātad mezolītisko mednieku un neolītu sākumu sabiedrības var raksturot kā egalitāras, tātad kopienas, bija savā starpā vienlīdzīgas, nav konstatējama apmetņu hierarhija, proti, ka kāda apvidū noteiktā mikroreģionā, kāda apmetņa būtu ievērojamāka, lielāka, nu kā centrs, kurai tad pakļautos pārējās. Šāda hierarhija nav vērojama. Vidējā un vēlajā neolītā, kad jau pastāvēja ilgstoši apdzīvots šīs mednieku zvejnieku apmetnes ar pilnīgi stabilu vietsēdību, viens apmetnes iedzīvotājs skaits palielinājās un varēja sasniegt jau vairākus desmitus cilvēku. Kopienas locekļu skaitam pārsniedzot optimālo lielumu notiek tātad šī dalīšanās un daļa šīs kopienas locekļi aiziet dzīvot citur, jo vienkārši vienā teritorijā liels cilvēku skaits nevar sev iegūt nepieciešamos iztiks līdzekļus. Un šīs dalīšanās rezultātā acīm redzot veidojās šīs nu, apmetņu aglomerācijas ap ezeriem, nu, kaut vai vispilgtākais piemērs tas ir Lubāna ezers, kur ir pār pa 20 akmens laikmeta apmetņu konstatēts. Nu, pie Burtnieka ezera ir ezera apkārtnē konstatēts 6 šādas apmetnes, pie Lielā Ludzas ezera 8 apmetnes, nu, tātad visvairāk, protams, pie Lubāna ezera. Nu, pieaugot iedzīvotāju skaitam, komplicētākas kļuva arī sabiedriskās attiecības. Apmetņu hierarhiju pazīmes joprojām vēl nav vērojamas. Tiesa gan, kā to rāda Lubāna ieplaks apmetņu aglomerācijas, atsevišķi mikrorajoni, pateicoties izdevīgākam nu, geogrāfiskam stāvoklim, un labvēlīgākiem arī, protams, vidas apstākļiem, tie bija blīvāk apdzīvoti, nu, plašāk iesaistīti arī sakaru tīklos un ātrāk saskārās ar inovācijām, nu, ar jaunām tehnoloģijām, ar jauniem izejmateriāliem, jaunām idejām un tamlīdzīgi. Tāpēc šīs sabiedrības gan ekonomiski, gan, acīm redzot, arī sociāli varēja būt attīstītākas. Apmetņu amatniecību šajā laikā sāk iezīmēties arī zinām specializāciju, nu kaut vai tāpat dzintara apstrādi, kas, kā jau es teicu, ir pietiekami sarežģīts darbs. Nu, sabiedrību sociālās attiecības kopš vidējā neolīta ietekmēja arī strauji pieaugušie maiņas sakari, par kuriem es jau te iepriekš runāju, gan starpreģionālā, gan arī liela attāluma maiņas līmenī. Nu, tātad maiņas sakaros iesaistītās personas nodrošina eksotisko materiālu, nu, dzintars, tātad varš, vēlāk cirkulācija. Tādā veidā iegūstot nu, tādu egalitāru stāvokli attiecībā pret sabiedrībās, tiksim, nu, tādiem ierindas locekļiem. No otras puses, šādu materiālu rotu nesētāji, acīm redzot, ieņem arī augstāku sociālo stāvokli salīdzinājumā ar citiem. Nu, vēlme iegūt prestižus izstrādājumus un ražojumus, tai skaitā arī mājlops, bija pamats sāncensībai gan starp kopienas locekļiem, gan arī starp pašām kopienām. Nu, šī pieaugošā sāncensība, kuru stimulēja šī starp reģionālā prestiža priekšmetu maiņa,
kā arī kopēju dzīvi un reliģisko svētku noturēšanu, nu, izraisīja arī lielāko, acīmredzot, sociālo diferenciāciju, kas noveda pie tādu mednieku zvejnieku kopienu izveidošanās, kuras var dēvēt par transegalitārām, proti par tādām, kur agrākais egalitārisms ir zudis, tomēr formalizēti, nu, teiksim, politiskie līderi un paliekoši sociālā rangu sistēma arī vēl īsti nav izveidojusies. Nu, vēlējā neolītā bija pieaugusi arī vīriešu loma sabiedrībā. Uzskatām to rāda auklas keramikas un laivas ciru kultūrai raksturīgie vīriešu abedījumi ar pulētiem šiem akmens, tā sauktiem laivas cirviem. Nu, un tā ir norāde, neapšaubām norāde uz vīrieti kā uz personu, kas sevi reprezentē nevairs kā vienkārši mednieks zvejnieks, bet gan reprezentē sevi kā karotājs. Nu, sekojošā bronzas laika karošana tiek raksturot arī kā decentralizēta sabiedrību elites dzīvesveida neatņemama sastāvdaļa, nu, ar atbilstošu militāro ideoloģiju. Nu, tas gan ir vēlāk bronzas laikmetā, bet acīm redzot, šī ideoloģija sāk veidoties jau vēlajā neolītā šajās transegalitārajās sabiedrībās. Nu, par vīriešu sociālās pozīcijas kāpumu liecina arī antropomorfā sīkplastika. Nu, agrajā un vidējā neolītā lielākai daļai šo figūriņu nav nosakām dzimuma piederība. Vēlā neolīta figūriņām jau var izšķirt, kad ir attēlots vīrietis, un kad ir attēlots sieviete. Nu, acīm redzot, kopš vēlā neolīta dzimumu dimorfisms iegūja lielāku sociālo nozīmi, nu, kas atspoguļojas arī šajā sīkplastikā. Nu, iespējams, ka tas bija saistīts ar lopkopības un zemkopības pakāpenisku izplatību, nu, tātad arī ar jauna dzīvesveida sākumu, un kurā vīrotim jau bija, nu, teikt, dominējošā loma. Jauni uzstādījumi, runājot par akmens laikmetu, sevišķi tā beigposma, ir izvirzīti arī attiecībā uz vēsturiski kardinālo jautājumu par ražojošās saimniecības ieviešanos Austrum-Baltijas teritorijā. Par to, kā Latvijā vai plašākā nozīmē Austrum-Baltijā ieviesās lopkopība un zemkopība, respektīvi tas, ko mēs saucam par ražojošu saimniecību, nu, tur ir izteikts vairākas hipotēzes. 20. Gadsimtenī tika uzskatīts, ka šo nozaru izplatīšanos izraisīja auklas keramikas un laivas cirvju kultūras cilšu invāzija, tātad invāzija, nu, kas notika vēlajā neolītā 2000. Gadu pēc vecās chronoloģiskā tureizskaitība, apmēram tā. Nu, vēlākie pētījumi liecināja, ka lopkopība un zemkopība, šo nozaru pirmās pazīmes, ir saistīts jau ar krietni agrāku laiku, proti ar vidējo neolītu, tātad 4100. Gads apmēram, kad sākās vidējais neolīts. Un tāpēc šos auklas keramikas un laivas cirvju kultūras cilts, nu, nevar uzskatīt par pionieriem šo nozaru iedibināšanā Austrum-Baltijā. Nu, no šī klasiskā imigrācijas modeļa 1980. Gados tika piedāvāts cits, izsvērtāks un arī detalizētāks modelis. Šī modeļa autors bija Mareks Cvelebils un Peters Roulijs Konvijs. Viņi Ziemeļeiropā izšķīra trīs fāzes pārējā no savācēja saimniecības uz ražojošo saimniecību. Pieejamības fāzes laikā, tā senākā fāze, pirmā fāze, medniekiem vācējiem zemkopība ir pazīstama. Notiek arī dažādi materiāli apmaiņas starp mednieku, vācēju un zemkopju apmetnēm, taču mednieku vācēju sabiedrības zemkopību vēl nepieņem. Sekojošajā aizstāšanas fāzē, tur tai var būt divi veidi ārējais, kad zemkopi ienāk mednieku vācēju teritorijā un apmetas uz pastāvīgu dzīvi, un iekšējais, kad mednieku vācēji paši sāk nodarboties ar zemkopību, taču turpina nodarboties arī ar medībām, zveju un vākšanu. Nostiprināšanās fāze, tātad ir pēdējais posms, pārējā uz ražojošo saimniecību.
Nu, Austrumbaltijas apstākļiem šo modeli modificēja un papildināja igauņu pētnieks Valters Langs. Valters Langs. Pēc viņa domām pārējā uz ražojošo saimniecību pavisam ir izšķirams četras tādas stadijas, četras fāzes. Pirmā ir mednieku vācēji pastiprināt pievēršanās augu pārtikas izmantošanai. Otrā fāze – pirmā iepazīšanās ar kultūrāvu kultivāciju un lopkopību. Trešā fāze – pakāpeniski pārēj no savācēju saimniecības uz ražojošo saimniecību. Un ceturtā fāze – pirmā zemes apstrādes intensifikācija. Pirmās fāzes sākums tomēr ir grūti nosakāms, jo savvaļas augu izmantošanas pieaugums tomēr bija ļoti pakāpenisks, un precīzāks laika robežas, diemžēl, šeit nav nosakāms, kā tas īsti sākās. Ekstensīvu zemes izmantošana, nu, kultivējot savvaļas augus un tos savācot, teiksim, nu, šī stadija ir identificējama ar mezolītu, ar vēlo mezolītu vai ar agroneolītu. Nu, par to, ka virzībā no mezolītu uz neolītu patiešām notikusi augu pārtikas izmantošanas intensifikācija, liecina zvejnieku kapulaukā attiecīgo abedījumu kaulu mikroelementu pētījumu, proti pieaugušā stroncija elementa un arī bārija elementa īpatsvars attiecībā pret pārējiem metāliskajiem elementiem. Otrā fāze – iepazīšanās ar kultūraugiem un lopkopību ir saistām tieši ar vidējo neolītu. Trešo fāzi raksturo divu paralēlu saimniecisko stratēģiju pastāvēšanu. Vieno tām bija tātad saistīta ar veco, šo tradicionālo mednieku vācēju saimniecību, agrākajos apdzīvotības rajonos, tātad pie ezeriem, upītēm, tātad, bet otra bija tendēta uz pievēršanos jau šai ražojošai saimniecībai. Citos vidas apstākļos, kas ir piemēroti tieši, nu, tā sakot, zemkopības un lopkopības attīstībai, konkrēti uz morēnām, Un šis fāzes laiks atbilst vēlajam neolītam un arī vēl bronzas laikmeta sākumam. Nu, ceturtās fāzes sākums saistāms ar laiku, kad agrākās sabiedrības iespējas bija izsmeltas un sākās plaša pārvietošanās uz rajoniem, kas bija piemērot zemkopībai, lopkopībai. Nu, līdz ar to mainījās arī teritorijas, Latvijas teritorijas apdzīvotības struktūra. Nu, par galvenajiem rajoniem tagad kļuv šie piemērotākie geogrāfiskie rajoni, un šis posms jau ir saistāms ar bronzas laikmetu. Nu, pēdējos gados arheoloģijā sāk izmantot arī jaunas pētniecības metodes, kas balstās uz eksakto zinātņu iespējām, nu, piemēram, analītiskajā ķīmijā balstītā seno diētu pētniecība. Nu, viena no analītiskās ķīmijas jobām, kas ir noderīga arheologu un arī bioarheologu pētījumos, ir dažādu ķīmisko elementu stabilo izotopu proporciju noteikšana arheoloģiskā materiāla paraugos. Stabilo izotopu pielietojums arheoloģijā ir visnotaļ plašs. Nu, bioarheoloģijā pētot seno cilvēku un dzīvnieku skeletu materiālu, visbiežāk izmanto tieši slāpekļa stabilo izotopu attiecību un oglekļa stabilo izotopu attiecību. Tātad C13 un N15 un C13, nu, pēc simbolikas. Nu, un kas pamatā palīdz noteikt dažādu uzturu īpatnības. Nu, vēl dažādos skeleta materiāla pētījumos mēdz izmantot stroncija stabilo izotopu attiecības, arī skābekļa stabilo izotopu attiecības un daži cits. Nu, Latvijas teritorijas akmens laikmetu uztur pētniecība līdz šim pamatā, agrāk pamatā, balstījās uz netiešo savietu avotos, tā sakot, iegūtām liecībām. Proti, tas ir, teiksim, arheoloģiskās liecības, arheolozooloģiskās liecības, nu, atrastē, teiksim, dzīvnieku kaulu putekšņu analīzes, kas rāda, kādi augi attiecīgajā laika posmā ir auguši.
tad šīs liecības norāda uz potenciāli iespējamo uzturu, bet ne uz faktiski, uz faktisko pārtikas izmantošanu. Tātad pieņemsim, ka dabā kaut kas aug, bet vai cilvēki to lietoja pārtikā, tas ir jautājums, tā sakot, jau drusks cits. Nu, metoda tātad balstās uz konkrēta ķīmiska elementa dažādu izotopu daudzumu attiecību noteikšanu paraugā. Nu, oglekļu un slāpekļu izotopu pētījums izmanto, lai noteiktu pārtikas raksturu. Tātad, piemēram, vai attiecīgais indivīds uzturā pārsvarā lietojas sauszemes pārtiku vai tieši otrādi jūras pārtiku. Nu, pirmajā gadījumā ir raksturīgas paaugstināts stabilā oglekļa izotopu vērtības, bet zemākas slāpekļa izotopu vērtības. Otrajā gadījumā tas ir tieši otrādi. Paaugstināts ir šīs slāpekļa izotopu vērtības un samazināts ir oglekļa izotopu vērtības. Nelielai daļai no Latvijas akmens laikmeta materiāliem ir veikts šo stabilo izotopu analīzes. Atsevišķi zvejnieku kapu laukā apbedīto individu izpēte tikus veikt kontekstā ar nu, visu zvejnieku akmens laikmeta apmetnes atrastajiem dzīvnieku kauliem. Tātad, nu, šie pētījumi nozīmīgi pirmkārt ar to, ka aktualizējuši vispār šo jautājumu Latvijas arheoloģijā, nu, pierādot, ka šādas analīzes Latvijas materiālam ir piemērots un dod iespēju risināt tādas problēma aspekts, kurus ar citām metodēm risināt ir grūti vai pat nav iespējams vispār. No iegūtajām analīzēm parasti analīzēm izdarīt arī vairāk vērtīgu secinājumu. Nu, kaut arī zvejnieku kapu laukā apbedītajiem indivīdiem ir diezgan lielas variācijas šajos izotopu rādītājos. Tomēr ir redzams uzsvers uz sauszemes un saldūdens pārtika, bet ne uz jūras resursiem. Nu, piemēram, salīdzinot vienas cilvēku grupas un ūdra, nu šī ūdens dzīvnieku ūdra, izpētes rezultāts redzam, ka tie ir līdzvērtīgi. Tātad līdzīgs, acīm redzot, ir bijis arī uzturs. Ūdru pamatbarība, kā zināms, ir zivis. Zivis, tātad saldūdens zivis. Un tā kā šai cilvēku grupai slāpekļa izotopu vērtības ir augstas, tas liek domā, ka uzturā vairāk patērēts ir vairāk līdakas, nevis mazās zivis, jo līdakas atrodas, tā teikt, augstākā trofiskā līmenī. Nu, trofiskais līmenis, tas ir sugu dalījums ekosistēma atkarībā no šo sugu galvenajiem barības avotiem. Nu, tātad lielās zivis līdakas apēd mazās zivis, nu, mazās zivis barojās, tur, teiksim, no aļģiem un tā. Nu, tātad tas ir tāds šī te, nu, barības ķēde. To, ka līdakam bija liela nozīme cilvēku uzturā tajā laikā, apliecina arī zvejnieku mezolīta apmetnē, apmetnes kultūras lāni atrastie zivju kauli. Apmēram puse no tiem piedrēja līdakai. Nu, stabilo izotopu analīzēm tika izmantot arī zvejnieku kapulauka apbedījumos atrastie suņu zobu piekariņi. Un analīžu rezultāti ļāva izdalīt trīs suņu grupas. Pirmkārt, suņi, kas pārtikuši no roņu nu, vai citu jūras dzīvnieku gaļas, tie tā sauktie jūras suņi. Otra grupa, suņi, kas pārsvarā izmantoja sauszemes uzturu, nu, visticamāk, cilvēku pārtikas pārpalikums. Un treškārt, suņi, kas galvenokārt pārtikuši no saldūdens zivīm. Nu, interesanti ir jūras suņu grupa. Nu, pirmā doma ir, ka zvejnieku apmetnes cilvēki ir devušies uz jūras krastu, nu, tas no zvejnieku, no Burtnieku ezera līdz jūrai, tur kādi 50 km apmēram ir gaisa līnijā, tātad medīt roņus un līdzņēmuši arī suņus. Tomēr tas laikam, tomēr gluži tā nebūs viss noticis. Kādā kapā, kur tika atrasts jūras suņa zobs, cilvēku kaula analīze uzrādīja pilnīgas sauszemes pārtikas barību vērtības. Arī citos kapos cilvēku kaula analīze uzrādīja sauszemes un saldūdens, bet ne jūras pārtikas lietošanu. Nu, atliek pieņemt, ka šie jūras suņi vai nu dzīvi,
kā kucēni, vai arī tikai viņa zobu virknes tika, tā sakot, iegūtas kādā apmaiņas procesā ar tiem iedzīvotājiem, kas dzīvoja tātad jūras tuvumā. Nu, nobeidzot, nu, pēdējā laikā pasaulē arvien vairāk sāk izmantot ģenētikas pētījumus, respektīvi DNS analīzes, arī aizvēstures cilvēku pētījumos. Un šie pētījumi ļauj spriest par individu radniecību, par viņu izcelšanos. Nu, jāsaka tā, ka Latvijas paleoantropoloģiskie materiāli līdz šim nav tādā veidā apstrādāti. Nu, taču jācer, ka tas nākotnē notiks un ka mūs gaida daudzi interesanti atklājumi. Paldies par uzmanību. Lūdzu jautājumus. Jūs domājat, cenāk vēl par vēlo paleolītu? Nē, nu. Ir izteikts domas, un redziet, ir tie lielie apledojumi periodi. Vairāk 100,000 gadu. Nu, pēdējais vislas apledojums. Pirms tam ir bijuši vēl citi. Starp šiem periodiem ir vairāk 10,000 gadu tāda starplēdes periodi. Nu, mēs arī dzīvojam laikam tādā starplēdes periodā. Bet nākot jaunam apledojumam, ja arī ir bijuši šajās starplēdes laikmetos kaut kāda apdzīvotība. Nu, tad tas ledājs virzoties, to viss ir samalis. Nu, vismaz atrasnieties tāds nav. Vismaz Baltijas teritorijā ir tāda atraduma apmēram 35-45,000 gadu veci, nu, tie paši Ziemeļbrieži. Nu, Ziemeļbrieži nav tik veci, nu, ir daži mamuta. Ievakiņi vairāk uz dienvidiem, teiksim. Nu, starp citu, pa mamutiem runājot, tiek pieļaut doma, ka vēlējā paleolītā vēl viens otrs mamuts varēja arī pa Latvijas teritoriju nostaigāt, nu tādas domas ir, nu tie pēdējie eksemplāri, tā sakot, pēdējie sugas pārstāvji. No tiem laikiem kādu varēja atrast makšķi rāķīti? Dažādus, kaula. Kaula, ir lieli tādi, pat, nu teiksim, ar tādu U-veida, un ir mazāk, tā ka tur tāds acīm redzot dzīves jau var. Bija vairāk, sevišķi atlantiskajā periodā, kad bija silts, mitrs klimats. Visi augi vairojās, tā kā zvejošana bija ļoti izkopta. Vēl starp citu, es laikam nepieminēju, ka, nu, teiksim, attiecībā uz mezolītu, arī uz neolītu. Nu, mēs sakam, mednieki, zvejnieki, vācēji, ja? Nu, savācēja saimniecība. Bet Austrum Baltijā arī tas ir jāsaka. Mans kolēģis Ilgs Zagorskis, pētījuma rezultāts. Tomēr daudz lielāka nozīme bija tieši zvejniecībai, salīdzinot, teiksim, ar centrālo Eiropu. Ļoti izvērsta, ka mēs varētu teikt attiecībā uz Austrumu Baltiju arī uz Latviju, zvejnieki, mednieki un vācēji. Droši vien ar kājām, arī pa ūdeni. Ūdens ceļi jau tie jau... Pa ūdens ceļi. Jā, tie jau vēl vēlākos periodos arī ļoti. Nu, droši vien arī kaut kur ar kājām, nu, pārgāja, pārgājienos gāja. Un tad varētu arī jūs minējāt par tiem suņiem, tad varētu teikt, ka suns ir bija pirmais mājdzīvnieks. Jā, suns jau ir zināms agrajā mezolītā. Bet viņš nebija tā, ka vietējie iedzīvotāji viņu pirdinā, bet viņš bija ievests, jā, no kā no citiem. Nu, droši vien, jā, nu, droši vien ne Baltijas teritorijā viņas pieredināt. Jādomā, ka kaut kur tālāk uz dienvidiem viņš jau bija pieredināts. Bet tas ir pirmais uzticamais mājlops, mājdzīvnieks. Un jūs pieminējāt slāneklis, varbūt muķīs jautājums, kas tas ir? Tas ir minerāls, akmens, smalka struktūra. Ailība man palabos, ja es ne tā kaut ko pateikšu, es neesmu ģeologs. Nu, var sakot, viņam tā satura, nu, viņš ir dažādās vietās, pasaules dažādās vietās. Nu, mums tuvāki apgabali, tā ir, es jau teicu, Somijas dienviddaļa, Karēlija, tāds smalks akmens, smalks struktūras, no kuras gatavoja, nu, dažādas rīkus, darba rīkus, tur cirvjus, kaltus, arī rotas lietas dažkārt, tādas šlānekļa riņķus, izmantoja kā rotas, tā kā... Tas ir importēts materiāls, vismaz, tiksim, Igaunijas teritorijā, Latvijas teritorijā, Lietuvā, te viņi nav tā kā.
Ja mēs atrodam slānekli, mēs skaidri zinām, ka tas ir ievests materiāls. Viņš laikam dikti poraņas, ja tur slānekli gāzi tā uzkrāt. Nu, es nezinu, vai viņš ir īpaši poraņas. Manuprāt, nepārāk. Tas, kas ir dedzināmas... Nav, ja? Nē, tas nav tās, ka Igaunija to šādās darījās. Nu jā, no Igaunija to degakmeni, tas ir cits kāds. Jā, Lūdzu. Man mēs varam izstāvoties ziemu, 10,000 gadu atpakaļ. Apmet 25 cilvēki. Kā viņi izdzīvoja ziemā? Nu, izdzīvoja. Nu, redziet tā. Es te nestāstīšu pa visām klimatiskām izmaiņām. Ir ledus laikmets. Te neviena nav. Nāk pēcledus laikmets holocēns. Ierodas ziemeļbriežu mednieki. Sākumā viņi Latvijas teritorijā šos ziemeļbriežus medīja nu, siltajā gadu laikā. Pēc tam, kad nāk augstais laiks, viņi kaut kur atkāpjās vairāk uz dienvidiem, nu vai uz Lietuvas, Dienvidlietuvas teritorijas, Polijas teritoriju. Pēc tam klimata pakāpeniski uzlabojas. Un šeit jau var uzturēties patstāvīgi. Nu, diemžēl ziemeļbrieži nav piemērot šādam siltākam klimatam, un viņi vienkārši iznīkst. Kādreiz domāju, ka viņi ir aizmigrējuši kaut kur uz ziemeļiem, tālāk uz Somijas, Karelijas teritoriju, bet tagad atzīst, ka tas nav bijis iespējams, jo bija ledus vairogs priekšā. Tā, ka viņi vienkārši ir iznīkuši kā suga. Un tad te parādās jau citi dzīvnieki, aļņi, kas ir viens alns, viens no galvenajiem, medījumiem, kā saka, liels gaļas masa un vēlāk arī meža cūks nāk. Nu, klimats kļūst pakāpeniski piemērotāk siltāks. Nu, ziemas, nu, ziemas, jā, nu, protams. Nu, vislabvēlīgākais klimats ir tas augtais atlantiskais optimums. Tas ir mezolīta beigas, vēlais mezolīts, agrais neolīts. Tad tā temperatūra vidējā gada temperatūra ir kāds 2 vai 2,5 grādus augstāk nekā mūsdienās. Mitrs, silts. Nu, acīm redzot, ziemas tad bija īsāks. Mazāks tas sniegs bija. Nu, pēc tam nāk subatlantiskais. Būtisks straujas tās klimata pasliktināšanās nenotiek, bet nu, labāks viņš nepaliek. Un tad subatlantiskā klimata otrajā pusē, tad jau kļūst vēsāks. Bet nu, katrā gadījumā piemērojās ziemai, jo nu, šie klimata izmaiņas viņas jau nenotiek drastiski. Tas ir pakāpeniski, vai nu pasliktinās, vai uzlabojās klimats. Un cilvēks jau piemērojās tam. Tā, Lūdzu. Jūs minējāt pārējais zemkopību. Kas varētu būt pirmie augi? Pirmie kultūra augi – kaņepes un mirži. Un tad nāk vēlāk viss cits, tur nāk prosa un citu kultūra augi. Kvieši, nu, primitīvie kvieši, tie sauktais emmers, 2 graudu kvieši. Internetā tomēr bija minēts, ka senais akmets laikmets ir skāris ledus laikmetu. Tā jā. Jā. Nu, neredziet. Centrālajā dienvidu Eiropā tur jau ir paleolīts, senākais paleolīts, tur 10,000 gadu atpakaļ, daudz 10,100 gadu atpakaļ. Vidējais paleolīts, un tanāk pats pēdējais vēlais paleolīts. Mums Austrum Baltijā, nu vispār Ziemeļa Eiropā, mēs varam labākā gadījumā runāt tikai par vēlo paleolītu. Jo te jau viss bija zem ledus, viss Austrum Baltija, Baltijas basēns, Somija, Igaunija, nu viss tās pašas zemes. Izskaidrot tādu paradoksu, ka pēc oficiālajiem datiem šī daļa bijusi visiem ledus, bet kurciem apmetnē tajā laikā ir atradumi, ka tur ir dzīvojuši cilvēki? Nu, redziet, tas ledus jau beidzās kaut kur nu, 12,000 gadus atpakaļ. Pamazām atkāpjas uz ziemeļiem. Nu, tur jau viss lielši geoloģiskie procesi. Nu, teiksim, pašā centrālajā, šī ledus vairoga daļā, tas ir kaut kur virs Botnijas līča. Geologi lieši, ka tas ledus biezums ir bijis kad 3 kilometrus. Iedomājieties, kas ir par šausmīgu ledus masu. Līdz ar to zemi tur iespieda iekšā. Nu, kad tas ledus izkust, tad tagad pamazām viņi ceļas uz augšu. Nu, tādā veidā arī mainījās Baltijas basēns. Sākumā bija Baltijas ledus ezers. Ledus kūst, un tad tāpat kā es bļodā lietu ūdeni, beigās sāk iet pāri. Un tad arī tas Baltijas ledus ezera ūdens izrāva
izeja caur tiem Bellingenas vārtiem. Nu, tas ir Skandināvija kaut kur cauri, nu, apmēram no mūsdienu Melāra ezeriem, tur Göteborgas virzienā, un ūdens noplūda Pasaules okeānā. Izveidojās Joldīs jūra. Nu, un tā pakāpeniski mainās šeit. Nu jā, par purciem apmetni, nu redziet, purciem apmetni ir apdzīvot kaut kur 4. Gada 1000. Pirms Kristus. Ledus beidzās, nu, pirms 12 tūkstoši gadiem. Tur ir senāk atradumi arī. Kā lūdzu? Tur ir senāk atradumi arī. Kur? Puciem apkārtnē. Loza ir ļoti laba grāmata par visam tām kāpu apmetnēm, gan par puciem, gan par dipkas apmetnēm. Un šo apmetņu vecums salīdzināms ar sārnetes apmetnē, un tas ir vidējais neolīts. Nu jā, nu vecāk tur es nezinu purcijā, nu vismaz es neesmu dzirdējis, ka tur kaut kas senāks. Varu ieteikt, ja kāds grib, es jau tā lekcijā tik tā, nu, pārskai pār, nu, tāds galvenos akcents. Ilgai Zagorskai ir iznākusi grāmata par Latvijas teritorijas pirmiedzīvotājiem. Pirms dažiem gadiem ziemeļbriežu mednieki Latvijas teritorijā, tā laika viņi saucās. Kaludzu? Senie priekšā, man liekas, bija. Jeb senie ziemeļbrieži. Ilga Zagorska, nu, ja es interesē, tad tāda grāmatiņa ir pirms dažiem gadiem iznāca. Un, protams, pareizi par šiem purciem apmetnēm ir Ilzei Lozei grāmata, tā kā arī pirms dažiem gadiem ir iznākusi. Lūdzu, vēl jautājums. Pirms tie ledus laikmetē varēja būt laba lauksainiecības zeme, nebija lauka apmeņa nebija. Nu, akmeņi bija gan. Ja tik būtu auglība bija. Ar to auglību ir tā, ka redzat, nu, tur, kur ir morēna jau ir auglīga, bet viņi grūti apstrādājami. Un tāpēc sākumā tā visa tā zemkopība koncentrējās aluvēlajās zonās, nu, pie upēm, tur, kur ir šie te palu laikā senestās dūņas, nu, viņi pietiekami auglīgi ir, jo morēna apstrādāt ir grūti, nu, un arī vēlāk tas jau gan pēc akmens laikmeta dzelzs laikmetā, kur jau zemkopība jau ir plaši izplatīta. Mēs redzam, teiksim, mūsu ēras pirmā gada 1001. Pusē, ka vairāk tā apdzīvotība ir, nu, spriežot pēc kapa laukiem. Teiksim, nu, ja mēs skatāmies Zemgales līdzenums. Zemgali taču Latvijas maizes sklēts, ja, sakrā ar šīm te augsnēm, auglīgajām. Bet sākotnēji, laikā, ko es pieminēju, vairāk tā apdzīvotība koncentrējās Lielupes baseina, jeb Zemgales rietumdaļā. Tur ir vieglāks augsnes. Toties tajā teritorijā Zemgales austrum Zemgalē, kur ir visās auglīgākās mālainās augsnes, tur tikai vēlāk parādās apdzīvotība, jo tās mālainās augsnes ir grūtāk apstrādāt. Nu, nebija tāda rīta. Jā, lūdzu. Neatiecās uz šo tēmu, bet kā vēsturnieks, cik veca ir cilvēks? Labs jautājums. Kā sapiens, kā mēs? Nu, kaut kāds 40 miljonus gads jau rēķina. Bet ne sapiens. Kā, lūdzu? Tas nav sapiens. Nu, tas ir tas Hablis. Nē, mēs domājam, divi ar pusē, divi un pilsmeņi. Nu, varētu būt tā, jā. Nu, tad ir otrs jautājums, un cik daudz vēstu nukas tev grāmatās. Teiksim, kā tā paša Eģipts vēstu, tā paša Machu Picchu un viss tās. Nu, ja instrumenti pēdas tieši reāls, nu, tāds kāds mums nav. Teiksim, kā Krieva neatkarīgi, ja viņi brauc, tāda trešā tūkstoša gada ir, viņi brauc uz pavisām pasaules vietām un uz Lieldienas salām. Un reāli meklē, nu kā, jebkuru lietu par sevi stāst, tad tas, teiksim, akmenis stāst par sevi, kā viņš ir apstrādāts, vai ne? Un, ja tur ir augsta tehnoloģija pēdas, teiksim, tad tas ir milzīgi vecs viss, bet, nu, tā vēsta par to īsti klusnē. Es tā īsti nesaprotu jūs jautājumu. Nu, tas ir tā, nu, dabīgi, dienvidos jau tās civilizācijas ir daudz senākas. Nu, jā, jā. Ēģipte, tuvija austrumu, vidēja austrumu, tur divup, teiksim, nu, tur, protams, tas viss ir daudz senāk. Arī, sapcīt, ražojošo saimniecību jau nāk tur no tuvajiem austrumiem, jau 6. 7. Gada 1000. Pirms Kristus jau tur tā sakot ir, un tad pamazām viņi izplatās, teiksim, uz Eiropas vienmdaļu. Nu, iznāk tā, mums īstenībā skolā to māc, viņi ir diezgan subjektīvi, teiksim, tā pasaules vēsturi. Viņi nav objektīvi. Nu, ko jūs saprotiet, vēsturi ir objektīvi? Tas jau ir tāds filosofisks jautājums. Jā, tas ir tāds filosofisks. Nē, nu, saprotams, skolās
nu, ko skolā, nu, tur jau arī var tikai tā pārskriet pāri, nu, mēģināt atrast galvenos tos punktus, tā kā, nu. Es vien tā tīra piemēra bija, teiksim, attiecībās uz Ēģipts, tur ir kaut kāds četras piramīdes, par kurām strīdās, vai ne, tur, teiksim, Ēģipts arheoloģijas, tas viņas ministrs, tas nelaiž īsti klāt, un tad tur viņi tā diezgan paslaps, nu, korumpējot Ēģipti tieši tā tālāk un tā jau priemā, un tad tur ir diska pēdas, nu, akmenī griezts, nu, kā būtībā fleksis, dimanta ripām kā griež. Un tur ripas pēda būtībā ir aprēķinot to liekumu, sanāk apmēram apmērā 2 metri, bet griezuma biezums ir kaut kā 3 mm. Attīstītākais Krievijā kombinācijas, tas MKO ir Maskovski Kamjovrātoši kombinēti, vai ne, viņam arī 2 metri ripas, bet mūsdienās ir tā ripa ir 1,5 centimetrs. Nu, es konkrēti neesmu to lasījis, ko jūs stāstāt. Bet, nu, jāņem vērā, ka seni amatnieki, viņiem jau kādreiz bija fantastiska meistarība, un bieži vien šodien to nevar atdarināt. Un, teiksim, ievērot vēl tomēr nu, to, ka nebija tādas tehnoloģiskās iespējas, kādas tās ir šodien. Tas viens otra lieta. Nu, Ēģiptieši ļoti rūpīgi sargā savu kultūras mantojumu, jo viņiem jau ir bēdīga pieredze. Ļoti daudz, kas ir izvests no Ēģipts. Un tāpēc tagad, ja tur ierodas, viņi aicina Eiropas arī Amerikas, teiksim, tur pētnieks, bet viņiem rūpīgi tiek sekots, viņiem pat stāv klāt cilvēks, ka viņi tur, ko viņi tur dar, ko viņi tur atrod, un nedod Dievs, ja tur kāds kaut ko mēģinās no Ēģiptes izvest. Jā, tas jau bija arī raksts, ka mums latvieši, kas ar brančiem kopā, tad tas, nu, skenēja, un ko viņi tur nedarīja. Klētnieks, jā, tur, un komandu. Un tad, kad viņi jau bija tur, viņi tā teica, ot, mēs tagad nāksim klājā ar baigi sensacionālām kaut kādām jaunām, un klips, un vis tā nokūs un nekāda sensīca no lejā, un nebija nekāda. Jā, nu, tā sakot. Nu, ko var teikt, Ēģipti tieši jau pareizi dar savā ziņā. Jā, vēsturu mainīt ir grūti, teiksim, vēsturu. Viņi neļauj savu kultūras mantojumu, tā sakot, nu, kaut kur. Tikai ar viņu līdzdalību, viņu klātbūtu. Vēsturu, gan liekas viegli mainīt, kāda valdība mainās, tā kā, nu, jā, vēsturu. Nu, redziet, aizvēstures gadījumā jau tā vēstures mainīšana, jau aizvēstures mainīšana nav tik aktuāla. Kaut gan arī, protams, arī aizvēstures tematikā ir politizēta sižeta, ir tāda, nu, gan nepākvenas laikmeta. Atgriežoties pie Baltijas valsts tās teritorijas, vai bija zināms, kādā valodā viņi sazinājās, vai kā viņi vispār sazinājās, jo tomēr tās Baltijas, un viņi jau uz savā starpā nesatikās tik bieži, lai uzprāta. Nu, jā, ne, nu, skaidrs, ka viņi sazinājās, viņi runāja, kādā valodā runāja. Nu, kādreiz, teiksim tā. Kādreiz tradicionāli uzskatīja, ka ķēmes, bedrīšu, keramikas kultūras nesēja, ka tie ir somuļi. Izplatīti pašā teritorijā. Nu, šodien jau vairs tā tik strikt uz to nepastāv, kaut gan, nu tā, paskatīsiet tas enciklopēdijās, jūs jau to tur izlasīsiet. Savukārt, Kaludzu? Ķēmes, bedrīšu, keramikas laika somuļu vēl nebija. Nu, redziet, te ir dažādas hipotēzes. Vēl, teiksim, nu, dažas desmit gadus atpakaļ, pagājušā gadsimta 50. 60. 70. Gados, tad diezgan droši arī arheologi runāja par šīm etniskām lietām. Šodien arheologi drusku atturīgāk, saprotot, ka mēs varam izsekot kaut kādu kultūras kontinuitāti, attīstību, vai tieši otrādi kaut kādu pārāvumu. Mēs varam pēc antropoloģiskā materiāla mēģināt, nu, fiziskās antropoloģijas materiāla, izsekot arī varbūt kaut kādu pēctecību, bet pa valodu. Nu, nav jau uz tām trauku lauskām rakstīts, kādā valodā tie cilvēki runāja. Un šajā sakarā man ir viens konkrēts piemērs. Somu pētnieki, piemēram, daļa, nu nevis varbūt, bet daļa, uzskata, ka pirmie iedzīvotāji, kas pēc ledāja atkāpšanās ienāca Somijas teritorijā un apdzīvoja arī visu Austrumu Eiropu, ka te bija somugri. Somu valodnieks Kalivi Vīgs, viņam ir hipotēze, ka nu, tātad tie bija šie senāki iedzīvotāji, somugri, kuru dienvidu apdzīvotības dienvidu robežas sniegusies līdz Melnajai jūrai un kaut kur līdz mūsdienu Polijas dienvidu robežām. Kā parādījās indoeiropieši pēc Kalivi Vīga domām? Proti, indoeiropieši izplatījās, ja viņa valoda izplatījās, pareizāk sakot, sakarā ar ražojošās saimniecības izplatību. Tātad sākās tas tuvajos austrumos, dienvidu Eiropa, centrālā Eiropa, tad arī Melnās jūras stepes, un tā sakot, pamazām šie indoeiropieši valoda pārņem visu, un es beidzot, somugri palikuši tagad, nu, tur tā sakot, Eiropas
vairāk ziemeļu daļā. Tas ir viens. Otrs pretējs piemērs. Kolēģi, vismaz viens kolēģis man, Lietuvā, Aļģirs Girinīgs, savukārt uzskata, ka pirmie iedzīvotāji, kas te Austrum Eiropā parādījās, pēc ledāja atkāpšanās, ka tie bija indoeiropieši, kurus viņi sauc par ziemeļu indoeiropiešiem. Nu, luk. Jā, bija latviešu valodā tāds darbs. Grāmata diezgan sen, kad man liekas, kad 15 gadu atpakaļ iznāca, tad bija viena franču autora sarakstījusi, bija valodniecības Latvija Daina Indu ēdes un arheoloģiskais tas ceļš pēc izrakumiem, kā aptvērtos tēlus varētu būt kustējušās bijuši. Un bija tās senbalti mūtībā līdz Urāliem. Tas nav Chatterjee, indiešu autors? Nē, viņi bija francūziet, viņi bija kādās interpām grāmatiem. Mēs pat tā kā... Viņi saucās Latvija Daina indiešu vēdes salīdzinājumi. Tad bija balstīts uz arheoloģiju un tieši uz indiešu vēdām un latviešu valodas. Un starp citu arī slāvu, nu, krievu valodu vēdu. Nu, es jums jāsaka, es tad neesmu redzējis. Es var vienīgais ieteikt, tagad iznāca pavisam nesen Ivbulim grāmata. Par indoeiropiešiem, kur viņš ir savācis kopā, nu viss, tā sakot, gan valodniecības, gan arheoloģijas dats, viņš jau pats ir viņš vairāk ir tā kā lingvists, kā valodnieks, tā ka to es varu ieteikt. Bet nu, katrā gadījumā šīs indoeiropiešu somugru, vēl citu valodu saimu problēmas, tās pirmkārt ir valodniecības problēmas, lingvistikas problēmas. Arheoloģijai, jāsaka godīgi, te ir maz ko teikt. Vēl mēs varam runāt, teiksim, jau par etniskiem jautājumiem. Nu, tāds ir, protams, dzelzs laikmetā, kad jau tur var izsakot. Nu, vēlais bronzas laikmets, bet par senāku periodu, jo dziļāk senatnē, jo lielākā etniskā tumsā. Salīdzinot, teiksim, ar gadiem, nu, pirms gadiem 30, tad pētnieku uz šo jautājumu raudzies daudz optimistiskāk. Tagad mēs esam drusku tādi atturīgāk un drusku tādi piesardzīgāk šajos izteikumos. Tiesa gan, to liecina gan antropoloģijas, fiziskās antropoloģijas dati, gan arī arheoloģiskais materiāls. Neapšaubām, ka mūsu šodienas iedzīvotāji tiešie priekšteči šeit dzīvo jau kopš akmens laikmeta. Bet kā mainījās valoda, kāda viņa bija toreiz un kāda viņa ir vēlāk, jo redzat, valoda var mainīties pie dažādiem apstākļiem. Un diemžēl ir tā, ka nu, teiksim, arheoloģija parasti nodarbojas ar kultūru, pirmkārt jau materiālo kultūru. Valodniecība valoda, un tā vēl trešais ir šis cilvēku fiziskais tips. Un ir diezgan droši noskaidrots tas, ka var mainīties valoda, bet kultūra praktiski nemainās. Var mainīties kultūra, bet nenotiek nekādas izmaiņas valodā. Un varbūt arī trešais variants, kad mainās gan kultūra, gan valoda. Tā ka šeit nav tādas ciešas korelācijas starp šīm, teiksim, starp valodu un starp kultūru. Jautājums. Jautājums ir par akmens laikmetu atmetnēm. Pētīt ir abedīvis, pēc sakotīt komentā, bet ir zināms, ka tādā veidā bija nekā dzīvoja. Kā bija varbūt telts bija vai no jums? Nu, dažāds, ne, nu. Pētīt ir gan abedījumi, gan arī tieši dzīvesvietas. Nu, parasti jau abedījuma vieta ir tūp dzīvesvietai. Nu, kaut vai tajos zvejnieku gadījumā, turpat ir kapulauks, un turpat blakus ir arī, jau no mezolīta sākt apdzīvot apmetni, neolītā viņi tur dzīvo. Nu, par celtniecību, nu, ir tā, nu, redzat, šie te ziemeļbriežu mednieku paleolīta beigās, kas tie sezonāli ienāca, nu, par viņu celtnēm tādu konkrētu liecību nav. Ir tikai netieši norādes. Tai pašā laukskolā ir atrasts tādi laukumi, nu, uz baltās pamata zemes, kur tie krama atradumi ir daudz. Tāpēc domā, ka tur ir bijis slietenis. Nu, tur ir analoģijas, kā šo slieteni rekonstruēt, vai kādu viņu iedomāties. Tas ir pēc etnologu pētījumiem pie ziemeļu tautām, pie mednieku tautām, kādu viņi bijuši viegli uzceļamie slieteņi. Bērs, teiksim, tie tās karkas, virsū uzliek ziemeļbriežādes. Teiksim, tur kāds, cik laikam tur bija pat rēķināts, kaut kāds 25. Cik? 45 ir 25. Nu, var sakot, tas ir izrēķināts, kā viņi apklāja. Tur ar cīps labi novelka tas, lai tas tur vējš viņus neaizpūš. Nu, bet tie ziemeļbriežmednieki, te ir pieliedāji tāds tundras klimats.
Pēc tam jau, ka klimats kļūst labāks, no šīs celtnes arī, nu, taču piemērojas attiecīgi, nu, lai varētu tur dzīvot sākotnēji šie mednieki, mezolīti mednieki, domājums, ka viņi, kā jums te teiks, to, viņi tomēr pārvietojās, nedzīvoja visu laiku vienā vietā, vēl tā vietasēdība nav. Viņi sezonāli pārvietojās, atkarībā no tā, kur bija vieglāk iegūt iztiks līdzekļus. Nu, tad jau nāk vietasēdība, jau var stabili jau noteikti ar video neolītu, varbūt jau agrajā neolītā. Tad jau tās ēkas arī ir stabilākas, nu, un ņemsim vērā vēl to, ka šajā klimatiskā optimuma laikā jau klimats bija siltāks nekā šodien. Tā ka, acīm redzot, tas liels problēmas tad nesagādāja. Sārnats apmetnē, kur arī atrada šis te apbedījums, ne? Nē, tur nav. Nē. Tur nav zināms, kur tie iedzīvotāji ir. Nu, kaut kur tomēr ir jābūt. Es ar citu attiecību, ziņas ar sārnatē, tur patās kaimiņi ro ar zemi un ziņas no zemes. Nu, labs apmetnē, pie lauka. Natro dzintaru? Jā, jā, jā. Neapstrādātu. Nu, tas ir iespējams, jā. Nu, ar to dzintaru jau arī tā, ka, nu, viņš jau ir, tā sakot, dzintars ir cēlies, tā, triviāli saka, Zviedrijā, Skandināvijā, un tad Eogēna laikmetā pirms 60 miljoniem gadu, un tā, un tad tā upe ir atskalojis viņus tur, kur ir tagad Baltijas jūras dienvidaustrumu piekrasta. Nu, un tur tad viņš, tā sakot, mainoties jūras līmenim, litorīnas jūrē, pārtopot postlitorīnas jūrā, tur tiek atskalot tie dzintars saturošie slāņi, tas augtā zilā vai pelēkā zeme, un tad viņš, nu, dzintars peld par ūdens virs, un tajā laikā jau vāc tikai to, nu, kas peld ūdenī, nerakās vēl iekšā. Un tad tur atkal mainās ūdens līmeņi, un tad ir kāds brīdis, kad šis dzintars vairs netiek tādā daudzumā izskalots kā agrāk. Bet tas, kā varēja būt tur, kur sādāt atrodas, ka ar jūras krastu varēja savākt, droši vien. Jo, ja viņi daudz izskaloja, tad droši vien viņi arī mūsu jūras, tā sakot, Latvijas piekrasts zonā varēja savākt. Nu, varbūt ne tādā daudzumā, kā tur pie Sambijas pusēles. Īstenībā nav tik maz, man tur radinieki dzīvo, es vienreiz vienā rudenī aizbraucu pie viņiem. Un arī pēc rudenes vēdra, mēs tam bišķiņ dzintars salasījām. Mēs tā domājam, atnesīs kāds sāvi, ja viņi atnes tāds trīs. Es to pat nebija iedomājis. Nē, nu redziet, dzintari jau atrod ne tikai jūras piekrastē, viņš ir arī viņš jau vēl atpakaļ. Dziļā kontinentā, nu tikai viņš ir zem zemes. Tā kā viņš ir tā kā Kaļiņgradā. Nu jā, nu jā, bet viņš arī citur, viņš ir, teiksim, iekšzemē vairāk iekšā, tur tikai ir jāroko. Nu, ja jautājumi nav, tad vēlreiz paldies par uzmanību. Paldies.